Jānis Porziņš ir latviešu basketbola aģents, bet savulaik viņš pats aizvadīja gana ilgu spēlētāju karjeru, pa 14 gadus ilgu karjeru, lai gan Latvijā viņu nenovērtēja tik augstu kā ārzemēs. Un neraugoties uz to, viņš izcīnīja sev darba vietas Lietuvā, Austrijā, Ungārijā, Beļģijā un karjeras spožākos brīžus aizvadīja Itālijā, bet noslēgumā spēlēja arī Spānijā un pašās beigās arī Horvātijā aizvadīja dažus mačus, līdz savainojums pārtrauc viņa spēlētāja gaitas. Jāņa brālis Kristaps ir spožākā Latvijas basketbola zvaigzne, un pēc tam, kad Kristaps jau bija debitējis Nacionālajā basketbola asociācijā, Jānis kopā ar Armandu Puču sarakstīja grāmatu Brālis. Grāmatā viņš pats par savu karjeru stāsta ļoti maz, viena īsa nodaļa. Bet es gribēju uzzināt tieši vairāk par pašu Jāņa gaitām profesionālajā basketbolā. Tā, jā. Sēdies. Tā tad bliciņā es tevi uzdodu jautājums, viņa būs 10 pēc skaita. Un tad tu, nezinu, vienā vārdā, divos teikumus, nu cik tev vajag, lai atbildētu. Kādi numuri tev ir bijuši uz krekliem karjerā? Es atceros 6 un 22. Es pa lielam vairāk neko īsti neatceros. Bija kaut kāds iemesls, kāpēc tieši šie? Nē, tas 6, man liekas, ka tas ir vairāk bijis tāpēc, ka viņš regulāri bija pieejams. Es saprotu, ka tas nemaz... Nu, tu aizbrauc, gan viss pēdējais vienmēr uz komandu. Nu, tad pārējie jau tur ir bijuši džeki, zin kā, un tad tas tāds numurs, kas kaut kā tā iegājas. Tas vienmēr arī viņiem. Kuru spēlētāju tev bija visgrūtāk nosakt tavā karjerā? Kurš tev sagādāja lielākās galvas sapraukumas? Tur ir viens tikai tāds, kur... man Bellinelli... Uj! Man Bellinelli bija jāsadz. Es... Tā kā es centu... Nu, beigās 30 punktu nav. Un viņam 19 gadu. Vienkārši tu nezini, ko darīt. Tāpēc, ka viņš uzmet no, es nezinu, 8,5 metriem, viss pret blati, viss krīt iekšā. Mm. Nu, tur nav, nu, vienkārši nebija variants nekādi. Mm. Un tagad tas bija pats, jā. Nu, tur bija labs pamatojums, kāpēc viņš vēlāk tie spēlējumi bija. Mm. Nu, forši. Tas nav katra, visi tie punkti tādi, zin kā, nu, kad viņš konkrēti zina, ko viņš dara. Tu nevar nolasīt, jo viņš jau var izdarīt jebko uz tā lauka. Bet es domāju, tīri uz mešanu. Jā, un šitas bija tīri uz mešanu. Viņš vienkārši... Nu, nu jā. Tā bija vienkārši precīzi tā. Bet tā, man viens arī bija labs. Es atceros, ka Bodiroga, man liekas, ka spēlēja pēdējo vai pirmspēdējo sezonu. Nu, viņam cik es domāju, ka 3-6 varbūt, nu tāds, nu viņš jau tāpat nebija ātrs, nu viņš ir lēns, nu salīdzinājums. Nu, man tagad uzlaiž uz laukumu, zin kā, nu, man viņš jāsadz. Pirmā kustība, zini, tā viņa, kur iet par to, uz to labo, paņēma kreiso pavāk atpakaļ. Jā, šajam gadsaldzinās, jā. Nē, tā bija otra, viņš man iemet 2 punktus. Un tad otrajā, nākamais uzbrukums, un viņš tieši šito pašu, nu, šito kustību izdara, un 2+1. Es tajā minūtes pārtraukumā, zin kā, saskābis ritīgi, nu tā, kad man liekas nolik dienī, kā es tā zinot, ka viņš... Mans treners atnāca, viņš saka, skaries, tu zināji, ko viņš darīs, ap 2 piekrītum, ka tā ir. Viņš saka, tu jauns gurķis šitajā līmenī pirmo gadu. Viņš viss Eiropā čakarē jau 15 gadus tā. Ko tu gaidīji, ka tagad tu būsi tas, kurš nosaka? Ja? Tas uzreiz iedeva tādu, zin kā tādu. Bet tad sakarīgs treneris? Tas bija rītīgi sakarīgs. Tam bija vienīgais jautājums par tavu ādēbu, par pārējot. Mm-hmm. Labi, līdz tam mēs arī vēl tiksim. Bet es gatavojoties sarunai, pārlasīju tavs un Armandu grāmatas sākumu, tur, kur tu pastāst arī par savu karjeru, tā īsi. Mm. Skaidrs, ka šodien man tas mērķis, un es ceru, ka tu atvērsies pastāstīt vairāk, tādā lēnākā kruīza režīmiņā iziet cauri tieši savai karjerai. Jo grāmatā tu, starp citu, pieminēji, ka pirms aizbraukšanas uz to Klaipēdu, uz savu pirmo ārzemju komandu, tev... Valdis Valters arī gribēja pie sevis un skonto toreiz. A, kāpēc tas nenotika? Es nezinu. Es īsti nezinu.
Es īsti nezinu, kāpēc tā salikās, bet un es nezinu arī, vai tas būtu, nu, ka viss notiek tā, kā jānotiek pa lielam, zin kā, un es nezinu, vai es tur nebūtu arī pazudis un tā, un bet viņš acīm redzot bišķi kaut ko, nu, kā man viena lieta bija, nu, man tas fiziskais talants, man ir, nu, kaut kāds, kad, nu, man ir atlētisms kaut kāds un tā, zin kā, un es domāju, tas ir tas, ko viņš redzēja, viņam vienkārši bija, nu, Droši vien jautājums bija to, kā man vismaz tad jēga kaut ko darīt. Ja? Tas, ka man basketbola izglītība ir zem katras kritikas, tā ir cita lieta, ja? bet tur vismaz ir nu, jēga strādāt. Tas, ko es vienmēr saku, nu, tad, ja tikai darbu varētu izdarīt visu, un tad paņemam jebkuru resnītu uz ielas un būs basketbols. Un tā nav. Un, tā kā, un es nezinu, es īsti nezinu, kas tur notika. Bet tur bija kaut kāds izpirkums, vai ne? Ventspils, tā kā toreiz jā, bija tāds tiesības. Jā, kur es vēlāk īstenībā pats arī maksāju. Jā, tā kā es Austrijā atbūtu. Aprams tam Klaipādā? Tu biji izīrēts? Nē, tur izīrēts es biju. Ā, nu vien, jā? Jā, jā, tur biju. Es tev Ventspils tev parakstīju, un tad viņi meklēja, kur tev nobāst. Jā, apmēram, es nekad tā. Nebija vajadzīgs pēc tās vasaras. Jā, un es tur vienmēr biju, nu kā, mužnieks redzēja, ka viņš man nevar izmantot līdz to arī. Bet labāk tā nekā, zin kā, Zeldžs dabūja atsēdēt. Zeldžs bija tajā komandā visu laiku, un viņš dabūja sēdēt. Un atkal, nu, visas tas medaļas sakabināt kaklā, bet, kad jēga no tā nav, nu, tad man likās vairāk, ka šis ir, nu, loģiskāk. Mm. Labi, ka tā viss salikās. Nu, vēl ko var just grāmatā, ka tev ir tā cēme par to, ka, nu, tu netika līdz galam novērtēts Latvijā. Un tas pēc tam, protams, arī ņemot vērā to tavu karjeru, jā, no tu jā, kaut jā, kāds pamats tam bija. Tā sadaļa ir baigi interesantā, kur man liekas, ka un galvenais, ka neviens, tā, kad būtu kāds vismaz, nu, kas teikt, nu jā, ka tur ir jēga man strādāt, un tā, ka neviens, un teiksim, tā Itālijā, nu, kas, vai tad tur visi muļķi tagad, nu, tā. Un tur, jā, un citās vietās man tā kā novērtē. Bija arī, protams, man arī tur, ka man atlaida, un tādas lietas arī ir, bet, bet jā, tā kā, bet es nezinu, vai mani, pat šī punktā man nav par to aizvainojums, tāpēc, ka es domāju, ka, kā, nu, tas ir tāpat, ka, piemēram, mans jaunatnes treneris. Nu, cik muļķis tu esi, ja tu nesaproti, ka tur ir mamma 1,85 m un tētis 1,92 m un ap divi spēlē basketbolu. Ko tu domā, kas ar manīm notiks tieši? Ka es palikšu tāds maziņš? Nu, un tās lietas man liekas tādas, nu, tad dumšais vienkārši. Nu, tu esi kaut kādu rezultātu šī brīdī, ja, nu, kurš atcerās 25 gadu vecs, nezinu, medālu vienu, ko tu esi dabūjis? Nu, tur, Tā kaut kā. Nu jā, bet uz to Klaipēdu tu aizbrauc pēc sezonas Bukos, kur arī tevi izīrē. Nu, kur es netiku spēlēt? Jā, Bukos 10 minūtes, tur nepilni 5 punkti. Vispār nav gluži tāda statistika, ka tu aizbrauc uz ārzemēm. Ja, nu, tā vismaz uz basketbola vēja statistika. Jā. Tad, nu, droši vien tur atšķīrās tās spēles. Nē, jo Zeltiņš man nelaida vispār. Un pēc tam Agris Zeltiņu nomainīja sezonas vidu. Un viņš man ir laida. Bet es neatceru, varbūt, ka tas kopējais ir sanāca. Jo viņš man laida kaut kādas 10-15 minūtes, es domāju, ka man laida. Vidējais tur kas, izlīdzinās. Jā, nē, tā Lietuva bija savādāk. Tur bija... Kā tu varēji tikt vispār? Jo uz ārzemēm jau parasti skatās, tā ka tu... Nu, bet, tu zini, kā tur bija tā brigādīta. Tu nestāsts prieši, tur puišeļi var bija savākt. Un es tieši tāds pats puišeļs. Vienkārši, ka viņi jau nevarēja nevienu leitu atļauties, kurš normāls spīlērs bija. Un tad vienkārši sagadījās tā, ka Edvīns Sprūdi, kas ir no Kristapa treners sarunāja, vienkārši atrādīties. Viņam acīm redzot, tie treneri bija tādi čomaki. Mm. Es aizbrauc atrādījos, nes vienmēr, nu kā es vien, visas vasaras es biju labā fiziskā kondīcijā. Līdz ar to es labi atrādījos. Un uz tā rēķina vienkārši viņi man... Un tā kā puzāģi. Un es dabūju tur spēlēt un visu, zin kā. Bet tur visās tajās reizēs, kur kaut kas man nav līdz galam aizgājis, tā kā, mana sliktā basketbola izglītība nospēlē lomu, ja? Un tas ir tas, ko jaunatnē un mazliet vēlāk man neiedeva, bet vienkārši dzīni fiziski. Jo fiziski es vispār nekad neesmu vairāk par divām nedēļām ņēmis brīvi, es visu laiku fiziski biju gatavs. Man jau vēlāk bija skaidrs, ja es neesmu fiziski gatavs, tad uz ko tad es ņemšu. Man nav varianti tad vienkārši. Bet tas ir kaut kāds brīdis, ka tu to sāc apzināties? Nu, kurš ir tas brīdis, ka tu to sāc apzināties? Nē, es baigi ātri to sapratu, jo es jau, es teicu, 18 gados uz to Ventspilu. Ventspils augstskolā es spēlēju, to man, zin kā, man tētis sarunāja, lai es varu aizbraukt, tad, kad es vēl vidusskolā biju 12. Klasē. Un,
Un Ļaks, tā kā man paņēma pie sevis tais treniņos, es tur ik pa laikam aizbraucu pie viņiem un tā tālāk, ja, un ar domu, lai es tiek tajā augstskolā. Un tad uzspēlēju. Un tad es, man tā doma ir tāda, nu, varbūt es to gadu uzspēlēšu, bet, nu, kad vajadzētu man mācīties. Mm. Un tā kā, nu, ko, nu, es sēdēju katrā Ventspils treniņā večiem. Es pats, ja man bija viena lekcija brīva, piemēram, tās, nezinu, cik ir tagad, bet kādreiz, man es 90 minūtes bija. Es aizgāju kājām līdz zālei, tur stundu patrenējos un atkal atpakaļ, un, nu, tādā veidā. Mm-hmm. Un es domāju, ka Ralfs ar Kārli redzēja to vienkārši, nu tā. Novērtēja nu, tad, to tavu, jā. Jā, un tad jautāja, nu, tad vienkārši, nu kā, redzēja, ka man ir vēlēšanās vismaz, mm-hmm. Nu, un tad tas fiziskais talants ir kaut kāds, un tad tā vēlēšanās, zin kā, un tad ir jēga atkal kaut ko darīt, nu tā. Nu, un tad viņi man nākamā gadā bija tas, kur man tajā vasarā tad iedeva to, Ralfs iedeva man to vergu līgumu 5 gadu. Viņš nu, beidz, jaunajiem mūsdienās arī dod 5 gadu līgumus. Nē, tu nesaprot. Tas, kas tur bija rakstīts. Es nekad nevienam neļautu tādu parakstīt, ne pie kādiem apstākļiem. Un es Ralfam to esmu teicis. Viņš saka, nu, tie bija tādi laiki, nu, es tur neko, nu, zin kā. Viņš saka, es tagad nekad. Tur pat summas nebija iekšā. Vienkārši 5 gadu. Pirmā gada summa iekšā, viss. Viņš saka, es nekad tādu neļautos vairāk. Nu, tie bija tādi laiki vienkārši. Un man jau kā. Kāds ir mans otrs variants? Man maksāja tajā gadā, tajā pirmā gadā $150, kas bija 100 lati. Mm-hmm. Man likās, nu, es nezinu, kas man vispār bija jāstrādā, esot, nu, tā kā augstskolā, tur otrā kursā, lai es to pašu saņemtu, ja? Plus es vēl, te man ir iespēja, tā kā, zin kā, nu, tā kā strādāt uz sevi visu laiku, nu tā. Un tas man baigi daudz ko izteica. Un tad man vienkārši, jā, un tad pa vasarām katru reizi es, nu, tur bija jautājums aptuveni tādi. Cik tu būs šogad, ja? Nu, cik tu domā, cik tu esi nopelnījis? Nu, ko, nu? Tu negribi pāršaut pār pa līniju, nu, tu zini kā, nu, kaut ko tad... Bet, klausies, tas nozīmē, ka tu jau tur 8-9-20 gados jau sāki ielikt pamatiņas aģentu savai darbībai. Es vispār tajā brīdī tā nedomāju, bet jā, nu, acīm redzot, kā, nu, pa kaut ko tad tur jācīnās. Klausies, bet tā klaipēda. Klaipēda, un tas nav tālu no mājām, no Liepājas, 100 km. Tas bija baigi, jā, diezgan jā. Jo jūs spēlēt divos turnīros, arī Eiropas. Tajā, tas toreiz bija FIBA kausas, jā. Jūs spēlējāt tajā FIBA kausā, kur arī Valmija ar to sezonu spēlējas, pagāja caur protokoliem. Un tur pa konferencēm sākumā izspēlēja, tur austrumi, rietumi, dienvidi, tur savus tos turnīrus. Es 20 gadu atpakaļ, es godās, es neatceros vienkārši. Viss spēles sajūkušas. Man iespiedušās vienkārši tās, ka Sabonis spēlēja pēdējo sezonu, es dabūju tikai pret viņu uzspēlēt, ja? Un es atceros, ka tajā laikā Lietuvas rītas bija šis kausks, Macija Auskas, tāda džeka, ja? Ko man likās, nu, kosmos vienkārši, mēs viņus vinējām, saprot, viena spēle, tas vispār bija kosmos, nu, kur mēs tur puišaļi bars vienkārši visiem uzkrīt tajā dienā un ir, zin kā. Bet zin, kāpēc tas FIBA kaus ir interesants, tāpēc, ka tu pieminēji Saboni un viņu pēdējo sezonu, un Bagijs pabeidza to sezonu Žalgirī. Bet tu jā. Pret viņu uzspēlēji pirms tam, tajā FIBA kausā, jā, kad viņš spēlēja Jekaterinburgā. Jā, Jekaterinburgā, jā. Tu atceries to spēli? Jā. Tu viņu sedzi? Jo es biju, o, to gan es ne, varbūt. Jo viņš iemet 3-1 punktajā spēlē. Es atceros, ka mēs tajā Jekaterinburgā bijām, jo man tas bija tāds, no tāda, bišķi tāds kultūršoks arī. Nu, vēl vairāk, nu, mēs jā, pat tajā laikā, nu, tur bija. Mēs ar Bagiju vēl aizgājām vai pēc spēles kaut kur un tā, un zin kā, bet tas, ko es atceros par to pārcelšanos, baigi izteikt, Bagijs savā stilā, es viņam, ja mēs te viši spēlēju Žalgirī, es te Klaipēdā, un mēs te runājām, es saku, nu, bet, es saku, kāpēc viņi tev parakstīja šitā ar visu izpirkumu un tā, zin kā, nu, viņiem taču metēja daudz ir. Viņš teica, jā, bet viņiem vajadzēja tādu, kurš var iemest. Tas ir self-confidence. Okay, tas, nu, tagad jā. Tā. Bet tad sanāca uz mājām arī pabraukāt toreiz? Jā, un sanāca arī tā, ka man līdz ar to man ģimene varēja bieži atbraukt uz tām spēlēm. Forši priekš pirmās pieredzes ārzemēs. Jā, vienkārši, nu kā, nu,
Mēs visur sēdējam. Nu, tā, nu, zin kā, nu, te Ventspilī man nevajag, tu esi aizbrauc uz Liepāju, tu esi to vienu sezonu nospēlē Liepāju. Slikt lēmumu uz laukumu, bet, nu, kopumā es tur spēlēju. Un pēc tam tajā Gulbenē, un tur es atkal netiek spēlēt 400 km no mājām mazā pilsētā. Man, nu, viss tur, nu, bet vienkārši, jo tur džeki pa lielam darīja tā. Mēs vai nu trenējam, jo es nenormāli daudz trenējos. 9 no rīta līdz 10 pats, tad ir tas, tad ir svaru zāle, pēc tam svaru varbūt arī pirms vakara treņu. Tā, visu dienu tu pavadi tikai tā, vai nu guli. Dzīvošanas apstākļi. Nereāli. Pie šitiem apstākļiem, ja kādu jaunu džeku ielikt kaut kādā tādā, viņš nesaprast, kā tas vispār ir iespējami. Man bija galds, man bija divi matreči viens uz otru, un man bija spuldzīti. Viss. tā mēs tur dzīvojam. Pat ne drēbes, kur izmazgāt neko. Nu, vannā arī tā arī tu mazgā. Mm. Nu, viss, zin kā, uz iepēm. Un, nu, kā ir, džinses arī tieši tāpat ņem un mazgā. Nu jā, un es tur nespēlēju. Un tas bija tāds, ko man likās. Bet caur to trenēšanos acīm redzot, ka tu arī mentāli nopaliec spēcīgāks no tāda viedokļa, kad tu caur to fizisko tā sevi dzen visu laiku un spiedi, ja, ka tu mentāli pavelc līdzi, un tad tā mentāla daļa savukārt pastuma akal uz priekšu to fizisko, un tas viss aizgāja tā. Jo man bija vienīcāda lieta arī pēc visiem tiem Ventspils vasarām, ja, kur Bružiks mūs tur dzina. Nu, viņš baigi necilvēcīgi tādā ziņā dzina, un teiksim, ka tur tie uzdevumi, jo es ņem vēlāk, tu, nu, man bija 28 gadi, es saku, nu, izstāsti man. Tagad jau tu man reāli izstāsti, kāpēc. Šiek par lielam, šiek man pateica tā, nu, dzen kā gribi, kurš izdzīvos, tas arī spēlēs. Nu tā. Es saku, kur tu man pieraksti? Nē, nu, izdzīvos. Un, jo tur bija tāda, piemēram, tādas lietas, kā 2,5 stundas viens treniņš, 2,5 stundas otrs treniņš, un pēc otrā treniņa, kad visi iedz ģertu, mēs ejam es Zelču un Jansons ārā stadionā skriet 500 metrus trīs reizes. 500, lai ir grūtāk mentāli. Mm-hmm. Un jāiekļaujās minūte 15. Nu, asins garšu mutē. Nu, tur nav, nu, tas kaut kas nenormāls vienkārši. Nu, tā. Nu, tu jau esi pārgurs tāpat. Nenoskrien. Skriesim vēlreiz. Šitā rastu. Tikai tā. Tas padomju metodas joprojām. Jā, jā, tur bija izteikti. Nu, un ko es gribēju to teikt? Jā, nu. To, ka vienkārši man pēc tam ir, protams, teiksim, džekiem bija traumas un tā tālāk. Tā, tas ir viss, nu, sastāvē. Bet es vienalga, kur braucu, tā ir vienīgā labā lieta no tā visa. Es vienalga, kur braucu, man bija tāds skaits. Es pirmais nelūzīšu. Vienalga kā. Pie vienalga kādas slodzes, ko mums dos, ja, kāds atteiksies ātrāk no šitā visa. Nu, lūk, tas bija tāds, nu, tādā ziņā, ka mentāli tu esi savādāk sagatavot. Bet lēši var dzelži. Vai tur nebija tik savādāk, tā? Viņi te treniņā ir tā, ka viņi gan savā starpā, gan viss. Mēs, man liekas, ka vairāk, viņi konkurē vairāk, gan viens ar otru. Es tieši esmu arī ar, nu, teiksim, nākamās paudzes un vēl citiem džekiem runājis, un viņi saka, jā, tur, nu, Lietuvā tur visi grib noēst, tur ir čomi ārpus laukuma un tā tālāk, bet, nu, treniņā jā. Tur vispār tur ar dasiniem var aiziet. Tas bija arī tavs gadījums, jā. Tāpat, jo ir sevišķi jauni džeki, kur visi gribēja pierādīt, ka viņi ir uzspēlēt. Martins Mažēka spēlēja tev kaut kā, ne? Jā, Martins spēlēja. Viņš vispār bija vēl jauni, viņam bija 18. Jā, 85. Jā. Viņš bija baigi jauni džeki. Mm. Nu labi, bet tu tagad aizbrauc no tiem bukiem, kur tev bija galds spuldzīt un matrači, tu aizbrauc uz Klaipēdu. Nu, kas ir tas, kas tev tur sagaida? Tīri tādā organizācijas ziņā. Nu, jo tagad mēs zinām, ko iPad, tas ir tur Eurolīgā uzspēlējis klubs, bet jā. Kas tas bija toreiz? Nē, tur nekas prātīgs tādā ziņā nebija, bet mums bija, man bija normāls dzīvoklis, un man bija normāls dzīvoklis, jā, un man bija ēšana. Un man tās divas lietas paiga uzreiz, nu, tad es varēju. Un es atkal, es neko citu nedarīju. Tieši tāpat trenējos pirms, pēc, viss, cik es varēju, jā. Un tu turpinē studijas? Nē, es biju pārtraucis uz brīdi, un es kaut ko tur plāpīju vēl pēc tam, bet pēc tam es, nu, tad es atmetu vēlāk ar roku, bet tad jau man bija 24. Mm. Nu jā, un
Nu jā, un tas ir galvenais iemesls, kāpēc es arī nemācījos, man liekas, jo es vienkārši tik daudz trenējos, ka es nezinu, kur to visu iespiest. Nu, man pa dienu arī jāpaguļ, tāpēc, ka es esmu nu, rīt treniņā sev nodzinis tā, ka nu, tur nav reāli. Un tad visu laiku pēc būtības tas, ko tu dari, es vismaz ko darīju, es ar kustību, ar driblu metienu vienkārši kačāju. Mm. Tā bija viena lieta, kur es varēju izdarīt labi, pārējās tur tā nosacīt, zin kā. Tas man, nu, vienkārši pēc tā dribla, jā, pēc tā dribla uzliek tā, lai tev nevar, nu, tā, lai tev netiek līdzi un tā, lai tu taču var precīzi arī tos. Un tie ir tāli divpunktu metieni, kuras analītika šodien teikt, to no, taču nevajag darīt, jā. Tā kā tas bija tāds. Bet viena lieta, ko es vēlāk tikai sapratu, ka man vajadzēja acīm redzot, pie tā kāds basīts gāja, tad vajadzēja vairāk to trīspunktu metienu, lielāku daudzumu mest viņus vienkārši. No tā. Mm-hmm. Un es vienmēr, man bija 2, 3, varbūt 5. Tas vēl bija laiks, kad arī 3 punktu līnija jau tā bija tuvāk nekā tā šobrīd. Jā, jā. Es nezinu, jo man tas neko, man liekas, kad es tādā ziņā nevaru pateikt, ka man tas kaut ko izšķirt, jo tie cik sanāk 25 centimetri, jā? Nu, nedaudz, jā. Jā, bet man arī tagad, piemēram, nu kā tagad, ko jūs tagad varat? Tagad es neko nevaru, vienkārši, nu arī tad, kad es vēlāk spēlēju, man tas spēlē bagu lomu, jā. Klausies, Lietuvas, tas LKLs ir nu, šobrīd top 10 čempionāts Eiropā, tur vismaz Eurohoops tā raksta un tiešām tā arī izskatās uz acis skatoties. Kas toreiz bija Lietuvas čempionāts, cik stiprs bija tavuprāt? Nu, tu biji uzspēlējis Latvijas čempionātā, tā bija tava pieredze, jā. Un tas FIBA kausas, kur tu spēlēji pret citu valstu komandu. Viņiem, manā skatījumā, viņiem tajā laikā diezgan tāds zvaigznes arī ties basketbols bija, kas visi Eirolīgā spēlēja. Un es tev nevaru pateikt, ka tagad tā ir. Jo kaut vai es pieņemsim skatos uz tiem pašiem Žalgiris sastāvu. Nu, viņi ir Eirolīgas spēlētāji, viņi tur Eirolīgā ir, bet, nu, pareizi sakot, viņi Eirolīgā ir, vai viņi ir Eirolīgas spēlētāji, tas ir jautājums, ja. Tajā tas nav tikai Lietuvas jautājums īstenībā, jo Turcija arī ļoti daudz turku, kuriem tur nebūs arī varbūt, jāatrodas pēc līmeņa. Jā, un tā kā tajā laikā bija, jo saprot, kaut kā tas pats, es saku, Macijausks un šis kausas, kurus es tā labi atceros, ja, ja saits, ja, viņi bija tādi, kur varēja tā kā uz jebkuru Eirolīgas komandu braukt, viņiem nebija tā kā mājās tikai jāspēlē, bet es neredzu, kur no Žalgiri Džekiem, kur cita Eirolīgas komanda tā kā īsti nu, tur plēstos, lai nu, dabūtu. Bet varbūt es kļūdos, es nezinu, es vienkārši dažas tādas, ko es nu, uz acis tu redzu, nu, šis īsti tā kā, nu, nē. No vietējiem es teiktu, ka šogad nav īsti tur tā, nu, jā. Tā kā tā. Jā. Tā kā tā. Jā. Bet labs tas čempionāts kopumā arī tajā laikā, bet mēs jau pēdējā. Kur tur nav, nu, tur nebija jautājums. Tur nebija jautājums. Kas ir pretīgākais ēdiens, ko tu nācies ēst? Wow. Man fāters ir izcilnieks uz pasūtīšanu ēdienu tādu, ko vajag notestēt kaut ko jaunu. Nu, es parasti ēdu to, jo man viņa jāmainās. Es esmu no tiem, kur ģimenē var... Nu, es varu sadzīvot ar jebko, līdz ar to es esmu tas, kurš ēd. Un man liekas, ka tas bija kaut kāds bez astoņkājas, bet kaut kā tā pagatavots, nu, ka pat man šķiebinās. Nu, pirmo reizi tu no latviešu treneriem arī nonāci pie lēšu trenera, Grigorijs Pancerovs, tāds speciālists. Ar ko viņš atšķīrās no latviešiem, ar ko tu biji strādājis iepriekš? Vai tu neatšķīrās? Nu, nekas tā. Nu, vienkārši pamet bumbu spēlē. Nē, nu nebija. Zin kā. Viņi tāds old school, viņš ir tīkākais. Un man nav nekas par to, ja, jo man ir arī nu, vēlāk bijuši tādi treneri, kur es nebāzies tik daudz, cik visās lietās, ko mēs darām uz laukumu, nevajag bāzties iekšā. Man tā likās vismaz, jā, ir, un es redzēju, kā tas ir izdarīts pareizi. Mm. Tu nevari nokontrolēt visu. Mēs nu, uz tā laukumu tie džeki izlēma vairāk nekā tas treneris, lai ir kāds nebūtu. Ja tu var būt izcils, vienkārši ģeniāls. Ja tev ir slikti lēmumi pieņēmēji uz laukumu, nu, tu zaudēsi to spēli, nu, tur nav variants. Bet interesanti, jo jūs tagad savā aģentūrā esat arī treners paņēmuši apakšā, un jums ir jātirgo tomēr arī treneri šobrīd, vai ne? Nē, bet es nesaku, ka trenerim nav nozīme. Protams, ka trenerim ir nozīme. Es vienkārši saku, ka
ka tas spēlētājs tomēr tik daudz izšķir, ja? Un, bet tas ir arī iemesls, kāpēc, nu, taču neesi redzējis kādam trenerim, kuram maksā tik pats, cik spēlētājiem. Nu, es domāju, tajā pašā līmenī kaut ko, tas vienkārši nav. Nu, un tā ir arī tāda lieta, kur, nu, piemēram, tā kā NBA tādā kontekstā, tur ir džeki, kas nav nomaināmi. Treneris visur nomaini. Jo es atceros, toreiz man Rauls šito pateica. Viņš teica, es visus varu nomainīt. Un tad tā bija pirmā reize, kad es par to vispār aizdomājos. Un NBA ir tāda, kur tu pasaki, kā ģenerāla menedžers, tu skaties to spēlētāju un pasaki, šito es varu nomainīt rīt. Mm-hmm. To es pat iemainīt nevaru ne pret ko līdzvērtīgu vispār. Ja? Un tādi ir varbūt 30-50 tikai no viņiem. Ja? Tur nav vairāk viņi tādi, bet viņi ir ļoti nozīmīgi. Nu, tā kaut kā. Nu, jā. Klausies, nu labi, nu, pirmā sezona ārzemēs tev ir Klaipēda, FIBA Eiropas kaus solīda sezona. Mūsdienās pēc tādas solīdas sezonas arī Eiropā kaut kur, nu, kaut vai tas būtu trešā vai ceturtā līmeņa turnīrs. Bet nu, es pieļauju, ka būtu tāpat labas iespējas karjeras turpināšanai ārzemēs. Tavs gadījums droši vien pirms 20 jā. Plus gadiem bija mazliet cits. Jā, nē, nē, tā nē. Un nestājās rinda pēc tevis. Šitā ir laikam tā, nu, vispār tā interesantākā, nu, sadaļa, kur kā mēs tu pēdējie? Es nezinu, cik, tu paskatījies, cik man punktu bija? FIBA Eiropas kausā 9,8 Lietuvas čempionātu neatceros. Tā, tad mēs nav tik trāk, kad kaut kas tur bija man. Nu, tā. Jā, jā, nebija tā trāk, tā bija 20 plus spēle vien. Bet tā doma aptuveni tā, ka man tajā brīdī, kā sanāca, tad pagaidu. Tas bija brīdis, kad tev aģents parādās? Jā, vai, jā? Bobs Stenlijs, jā. Mm. Un bija tā, man bija mašīna, man nebija naudas. Andrejs Jansons un Uldis Rudzīts, viņiem bija nauda degvielai. Un mēs visi iekāpām mašīnā un aizbraucām uz to Beļģiju atrādīties trīs dienas. Vienkārši tāda pikaps. Kaut kāds nomet, nē, tā kā pikaps vienkārši un spēlē. Un tur tās okay. komandas atbrauc vienkārši pasīdēt. Tā. Nu, lūk, pēc tām, un Bobs saka, zin kā, mums, ka vajadzētu tajā vasarā aizbraukt uz Trevizo vasaras līgu. Nu, tas pats stāsts, naudas jau nav. Viņš saka, ka es nosakšu pusi no tās vasaras līgas dzenes, bet tev jānopēr biļetu un pusi tev jāsamaksā. Cik tas bija? Man fāters paņēma kredītu, priekš tā 800 lāti tie bija. Un, nu jā, nu, tu iedomājies, tas spiedieniņš bija šī tāds. Mm. Normāli, bet tas nozīmē, ka tu jūti, ka ģimene tev uztic, nu, tā, jo, ka viņi jā. Ir gatavi tev, kā saka, riskēt ar to, lai jo, dēlam jā. Būtu vismaz iespēja. Jā, jā, un es taču, nu, un tad man kaut kādi divi mēneši sanāk līdz tam brīdim. Tu zini, kad viņi ir? Viņi kaut kādā jūlijā bija, vai ne? Kādreiz, bet neatceros. Es neatceros. Nu, tā nav tā Trevizo, kas ir pirms drafts, tā ir cita nometne, vasaras līga saucamā. Tur vienkārši atrādījies, bet tur tā kā priekš visas Eiropas, kā, un tur tiešām sabrauc, kas skatās tās komandas. Un es kādreiz biju pieejams zāles, gan Liepājā, gan Ventspilī, un Liepājā nebija vēl uzceltā jaunā, bet Ventspilī bija tā jaunā, un viņi bija pieejami, un pat cik es tur biju, tajā augstskolā, un tā. Un es varēju kojā dzīvot Ventspilī, pa tām vasarām. Un es sevi dzinu pusotru mēnesi pa zāli. Nu, viens pats un suicide. Līdz tādai robežai, ka tur vienkārši, nu ka tu, es biju sevi tā sadzinis fiziski. Es aizbraucu uz turienu, tur 35 grādi. Mm-hmm. Nenormāli karsts, nu, tu iedomājies, kā tu gurst, nu, tu vienkārši, mm-hmm. nu, es tā kā frajers, nu, man, es vispār nelūgstu, saprotu, nu, un līdz ar to es precīzi sametu, es varēju noskriet, un, zin kā, un tie džeki vienkārši bija noguruši, un es uz tā rēķina izskatījos daudz labāk. Bet klausies... Un uz tā rēķina es dabūju darbu. Jā, pie darba tiksim, bet... par to, nu, maksimālo trenēšanos un sevis spiešanu, nu, tas jau ir tomēr arī liels trauma risks. Tu apzinies to tajā brīdī, ka tu uz kaut kādas robežas staigā īstenībā? Nā. Jo, ja tu sevi, savu ķermeni visu laiku pārslogo, tas viens brīdis un var kaut kas notikt. Bet tev tas tā neaizdomājies nemaz. Nā, jo baigi varianti. Nu, tā. Nā, jā. Nu, man viens kolēģis vienreiz pateica, basketbols ir tā kā bērnības pagarināšana aptuveni. Ja to daru 70%,
Ja tu dari uz 100, tad tas ir ļoti grūts darbs. Un es vienkārši visus tos gadus tā kā sevi nu, tur spiedu, zin kā, līdz ar to es nevaru pieiet tai lietai un pateikt, zin, kas ir, baigi viegli bija. Nu, tad es varu pateikt, ka tas, ko mēs darām šī brīdī, es nesaku, ka tas ir viegli, bet tu nestājies priekš, ko tas nozīmē. Nu, tā, gan, nu, plus vēl viss tas fons arī, ka nevienam jau nekā nav. Tu, nu, tu cīnies pa kaut ko visu laiku tu kapā, nu tā pa lielu. Un, un tas bija, bet tad baigā pārteikt tā ir, jo tas ir tev, nu, kaut ko gribi un zin kā, un tad tu vienkārši mausi treņā. Nu, kur, jo tā doma vienkārši man bija, un es šito saviem džekiem, es bieži vien mēģinājuši paskaidrot. Tu pārēji mājās pēc vakara treniņa, tu divus tos treniņus pavadīsi. Nu labi, tev tagad ir vēl bišķi enerģija. Ko tu darīsi ar viņu? Kas ir tas, ko tu vari izdarīt, lai kaut kādi jēgi no viņas būtu? Nu un es to katru vakaru man bija tāds, man bija iekšā viens jautājums visu laiku. Man bija te vakarā, tagad tu paprast, nu, vai tu varēji izdarīt vēl bišķi kaut ko? Un vienmēr atbildi jā. Tu nāk vienā mauca nakal, kā, nu tādā veidā. Klausies, bet tas nometnes Beļģijā, Itālijā, kas tur nāca pretī, kas tie bija? Tu bija arī kāds spēlētājs, ko mēs varētu zināt pēc tam? Es vispār neatceros. Es reāli neatceros. Es atceros. Un komandas, kas tur brauc skatīties? Tur bija jebkādi? Tur, nu teiksim, Itāļa komandas, protams, ka tur viss būs, bet tur bija kaut tāds Austrijas, kas man parakstīja, ja? Un es domāju, ka no visa, jo tur daudz amerikāņus tur Treviso nometni brauc. Ja? Un amerikāņus jau zin kā tajā laikā, kā tu savādāk īsti bez mazai video kasetes jāsūt. Čakars jau, nu tad tu labāk aizbrauc un apskati viņu klātienē. Jo mēs jau, es domāju, mēs tur diezgan daudz bijām. Es domāju, mēs tur, kad, nu kad simts džeki droši vien, kad ir uz to nometni, nu tā. Nu, tā viss sabrauc, sadala visu komandās un tā kā. Jā, vienkārši, jā, pilnīgi random. Kaut kādu treneru random un. Jā, jā. Man bija itāļu treneris, kurš man vēlāk bija treneris tajā Ligurnā. Jā. Klausies, bet nu jā, nu tu parakstīji ar Kapfenbergs Bulls, ja toreiz tur bija sponsori nosaukumi citi. Nē, bet, tā arī bija. Jā. Un tu pieminēji to izpirkumu naudu tajā jā. Brīdī jāmaksā? Jā. Kad, kas tas bija? Es vedu pēc tam atpakaļ, jā. Ventspilī izpirkumu. Nu, lai man laišu. Nu, bet tas bija kaut kas, nu, teiksim tā, tu pats to varēji pacelt? Jā, no algas es varēju samaksāt. Tad trešdaļa manā alga. Tu, nu, tā kā jūties, ka tas ir pareizi, ņemot vērā. Izpirkumu? Jā. Nu, man jau nav jau kāda tev alternatīva. Nu, jā. Tad līdz ar to, tad daudz nedomā par to, nu, kas jādara. Nu, Austrijas čempionāts Latvijā ne toreiz, ne tagad īpaši augsts netiek vērtēts, bet nu, no otras puses tā bija komanda Ulebkausā toreiz. Jā, jā. Un būtībā divu sezonu laikā no Buku rezervistu tu kļūpi par Ulebkausa spēlētāju. Kā tas ir iespējams? Nē, man jau, tāpēc jau man arī droši atlaida. Es vienkārši tik labi izskatījos tajā vasaras līgā, ja, kad es atcīmēju, es nevarēju pavilkt vienkārši to. Ja. Kaut arī, zin kā, es pēc tam uz to Nočipiņu kā aizbraucu. Man ir super, nu, es super pavadīju laiku un es super nospēlēju. Nu, tur jautājums arī, nu, tad vai es biju tas vainīgais, ja, vai tomēr ir kaut kāda, nu, lietas. Cits līmenis. Es, protams, tas nebija Ulebkaus. Tici man, tā komanda nebija labāk par Delfīnu komandu. Jā. Nē. Jā, to vienīgo spēli Ulebkausā tur bija minus apmēram 40. Jā. 5 jā, minūtes tev 2 punkti. Nebija labāk. Tā brigāde bija tāda, kuras, nu, vienkārši varbūt viņi redzīja, varbūt viņi domāja, ka viņi varēs balstīties uz mani baigi daudz. Tas varbūt ir tas, ja, un tur bija vilšanās, ja, bet, nu, es tā kā ņemot vērā, kāds man bija atalgojums, nu, ko tu tur var balstīties? Nu, tas ir neprāts vienkārši, nu. Bet, nu, tu nospēlēji tur tajā vienu spēli Ulebkausā, tad ir, ja nemaldos, 7 spēles Austrijas čempija. Katrā ziņā tajā Norčepingā tev debija, vismaz Delfu ziņā arhīvā, ko es atradu, ir 6. decembrī ziņa par to. Jā. Tas tur bija kaut kāds laika posms starp tām komandām, vai tu uzreiz jau zināji, nē, ka tev atlaiši? Nē, es pat aizsnu arī lidojas turim. Jā, es pat aizsnu. Tad tev būtībā uzreiz aģents jau bija sagādājis nākamo iespēju. Jā. Tad tu nebūs, varbūt nebūtu tā iespēja būt palicis ilgāk, vai kā tur tā? Nē, viņš man negribētu. Es būtu noteikti braucis mājās. Jā. Jā, man tas, skaties, man divi treneri,
izņemot jaunatnē, man divi treneri. Man super ir paveicies tādā ziņā, ka man ir forši treneri bijuši. Katrs ar savu kaut kādu, zin kā. Bet divi tādi idioti, es tev nevaru izstāstīt, tas ir nav reāli vienkārši, saprot. Un viens no viņiem bija tur, ja, un otrs bija man pašās vēgās. No, ko viņš tāds idiots? Kāpēc? Es tev nevaru to izstāstīt. Gan kā cilvēks, gan nu, basketbolu, nu pilnīgi visā, ja, ka tev nav, nu... Tur man nav, es pat nezinu, tur nav tā, ka, zin kā, liekas, ok, viņš idiots laukuma, bet tad viņš vismaz nu, normāli izturās. Nu, viņš nevienā, nu, nekur vienkārši, nu tāds maziņš kretīniņš vienkārši. Nu, labi, pasaki man, kas ir labs treneris, tavuprāt? Kāds? Es saku, man tie, kas mani bija, un mani ir dažādi. Nu, paraksturo viņus. Man ir bijuši tā, jā, kas ir, man, piemēram, vienā komandā, kur bija, es neesmu pat pārliecināts, cik daudz viņš vispār saprata no basketbola. Bet viņš piemēram, labs viņš to cilvēks. Labi saprata. Nē, pat ne labs cilvēks tikai. Viņš mācēja izvēlēties spēlētājus pareizi, kas viens ar otru māk spēlēt kopā un var uztaisīt to spēli priekš viņu. Viņš pēc tam iedod bišķiņ kaut kādu schēmiņu, bet reku, tas ir viens variants. Cilvēku menedžeris kaut kādā ziņā? Jā. Nu, rakstura menedžeris kaut kādā. Viņš vienkārši mācējuši to te samenedžēt. Ja? Un tur nebija nekas, nu, tas nav, manā skatījumā tas nav tā, ka ir jābūt obligāti vienam serbam, kurš bļauj tā, ka, nu, man, es vispār to nesaprotu. Nu, ko to savu bļaušanas panāca? Nu? Tā kā, un man šitādi nebija. Man bija kādi pāris, varbūt tā, kas bišķi tur pabļau, bet visi bija tādi, nu, nu cilvēki, nu, kā, nu, un tad bija viens vajag Remona, tas, viņš ir Fortitudo tagad. Nereāli. Nereāli, bet tur bija līdz tādai robežai. Es pagāju kaut kad 3 mēnešus un vienkārši es viņam biju klients. Un pagāju kaut kad 3 mēnešus un viņš kaut ko bļāva virsū un es sāku smaidīt vienkārši, jo es man nav vairāk, man nav, nu, man bija vienalga jau. Un tajā brīdī viņam jālaiž man vaļā, viņš jau nevar iet pārie, visi arī to redzēja, ja tas jau nav. Un man arī atlaid, tad zin kā, tā kā. Bet es paika centos, nu, es man nav tā arī, kad, piemēram, es pa to posmu varu pateikt, zin, kas ir, es varēju izdarīt kaut ko labā. Nē, es reāli centos, gan spēlēšanas ziņā, gan turēt muti, gan visu attieksmes ziņā, ja. Vienkārši līdz tādai robežai tev noved, ja, ka tu, nu, tur nav, tas nav iespējams vienkārši. Un tad... Tādā sajūta līmenī, teiksim, tas, ka tu, nu, es pieļauju, ka tas ir baigās šūpols, tu nonāc ULEB kausa klubā, nu, otrais labākais turnīrs Eiropā. Ok, tur var par to līmeni komandas un tā runāt, bet un tad tu nākamais solis atkal Zviedrijas čempionāts. Nē, man tā nelikās. Nelikās tā? Nē, vispār nē. Man likās viena līmeņa tas bija. Jā. Jo es neredzēju to kausu vispār kā tādu baigo iespēju, tā kā nu, sev kaut ko parādīt. Man tajā laikā arī, es domāju, tā sapratne nebija par to visu, kā karjera vispār tiek veidota. Es vienkārši mēģināju izdarīt, nav vienkārši no tā, kas tevi dots, vienkārši mēģināju izdarīt labāko un visu, un pārējiem jānotiek tā kā pašam no sevi. Bet tu to redzi arī kā tādu izdzīvošanu kaut kādā ziņā? Kādā kontekstā? Nu, tā, ka tev nu, ir tik liela, milzīga konkurence, nākamais, kurš ir gatavs ieņemt to tavu vietu, tev ir jāizdzīvo vienkārši. Jā, šī basketbola karjera tev ir izdzīvošana. Jā, skaties, man arī pēc tam, kad es, teiksim, beidzu spēlēt, man nav tā, ka es varu atskatīties un pateikt, tu zini, kas ir, es varēju to un to. Man ir kaut kādas lietas, ko es varbūt varēju labāk izdarīt, bet vienu, ko es nevaru pateikt, man, teiksim, tādā attieksmes ziņā un cik es spiedu sev, man nav vispār ko pārmest. Un tā ir tāda lieta, kur es esmu priecīgs, ka tā ir, tāpēc, ka man nav tāda pārmetuma, zin kā, jo ir daudz jauni džeki, kas nesaprot to būtību. Viņš nespēja, viņš domā, gan jau viss sakārtosies. Nu, nekas nesakārtosies. Nu, tad, ne... Kā man Kristaps vienreiz pateica, ko es ņem, es teicu, dzīve tā pati pārāk sarežģīta, lai tu vēl pats sūdzi taisītu. Nu, es pēc tādu principu arī vienmēr piegāju, zin kā, kad, nu, lai nav lieka kaut kas, jo vienmēr kaut kas uzrodās liekas. Tas ir, nu, tādā veidā. Cik reiz tev ir atlaiduši karjerā? O, trīs, laikam, jā. Nu, kā tas notiek? Nu, trīs ir pieteikami maz, lai atcerētos šos gadījumus. Jā. Tas, nu, tas varbūt, Austrijā? Kas... Jā. Tu man vienkārši aģents piezinīja pateica. Man nē, Brinsi arī man aģents. Cer aģenti, jā. Jā, vienkārši pateica. Un mēs ir trešā reize arī. Trešā reize arī vienkārši aģents piezīmēs. Trešā bija Horvātija? Nē, tajā Kremonā.
Kremona, jā, pareizi, jā, Kremona, jā. Jā. Tu es, tur... tagad, es tagad, kad biju, kad sanāk, rudnī, es aizbraucu uz Itālijas, un tas Andrea Conti, ar ko es spēlēju kopā tieši tajā gadā, jā, tajā Kremonā, viņš ir ģenerāla menedžers, un mēs kā runājam par to, un mēs runājam par to treneru. Un viņš viņam bija, kā viņš vēl ģenerāla menedžers bija Varese, un viņš tur bija. Viņš saka, tu saproti, viņš ir laikam labs treneris, viņš saka, bet viņš ir reāli slikts cilvēks. Viņš saka, un es saku, bet tā, tu domā? Un viņš saka, nu, bet tā, visi domā, saproti, tur nav, jo viņš nu, vienkārši, nu, jo es biju domājis, nu, varbūt, zin kā, mani saglabājies tāds kaut kas, nu, tāds nepatīkams, zin, pret viņu, ka viņš man, nu, pret manīm tā izturīja. Tu nebija vienīgais. Nē, jo Andrejā nebija klients viņam, bet vienalga, nu, tā kā tā. Jā, kā tās atlaišanas noteikti ir gadījumi, kad nu, tur nespēja vienoties par kaut kādiem nosacījumiem, un tur liek treniņus agros rītos un individuāli skriet laukums? Jā, man nebija nevienu reizi tā, jā. Tev viss tur tā cilvēcīgi notika? Man liekas, ka tajā Austrijā nē, tur pašā sākumā bija kaut kas, bet es par cik bija tas nākamais darbs, tad baigi vienojās ātri par to. Man liekas, ka man kaut kādu vienu algu varbūt tikai samaksāju un tā, bet man bija tas nākamais darbs un man bija vienalga, es vienkārši gribēju no turienes projām, ja tur nebija, nu tas nebija, nu, tu jau, nu, zin kā, ir mēs, ka tev dienu no dienas jābūt tajā vidē, jā, nu, tu jau tā tur smots nost, jā, un tad vēl tev vēl sagalvāt, kā, lai dabūtu pēdējo izspiest kaut ko, nu. Nu, ir tādi, kas cīnās par savu taisnību līdz galam. Man nebija tā, un brinsī man samaksāju kompensāciju tādu, nu, labu. Un, bet tur es, tur tā ir varbūt vienīgā lieta, kur es varu pateikt, zin, kas ir, moši, kas varēja izdarīt kaut ko labāk. Tā ir viena tāda vieta, bet pārējās, nē, tajā Kremonā, nu, tur nav, tur man nav ko pārmest vispār sev. Mēs tā chronoloģiski ejot tiksim arī līdz tam, bet, ja mēs apakaļ mazliet paējam, tad tā 4. 5. Gada sezona, kas tev sākās Austrijā, turpinājās Zviedrijā un noslēdzās Beļģijā. Tāpēc, ka tajā Zviedrijā baigi ātri beidzās sezonu, vispār ātri beidzās sezonu. Un tas nav kaut kāds aprīlis, kaut kas tāds. Varētu būt, jā. Jā. Nu jā, un tad, kad vēl var pieteikt spēlētājs. Un tas Bobs Stenlijs, viņš dzīvo Beļģijā. Un viņš man vienkārši saka, vai tu negribi aizbraukt uz Vilvoru, es nezinu, mēnesi, pusotrs. Viņš saka, varbūt kaut uzspēlēs, pišķi varbūt kaut ko atrādīsies tajā čempionātā, varbūt kaut kādi jēga būs. Man tajā brīdī, kā, protams. Nav jautājumu. Tādā veidā. Nu, tu aizbrauc tur uz tādu stipri zaudējošu komandu. Jā, jā. Nu, kur labā brigāde, kuru sezonas beigām kāds ir vajadzīgs? Nu, taisnīgi, jā. Jā. Bet nemēģināja viņš tevi noturēt tur tajā Beļģijā? Nepiedāvāja citiem klubiem? Vai tu nezinu? Man bija Ungārija. Jā, tu aizbrauc Ungāriju pēc tam. Bet tā Beļģija? Nē, tajā vasarā. Nē. Nē, nē, tur man nebija nekas. Jo es, man liekas, ka daudz nespēlēju arī. Man šiek, ka es tā... Jā, nu, netik daudz, cik Ungārijā pēc tam, jā. Jā, jā, nē, man nebija tur varu. Bet, nu jā, tu nonāc zaudējošo komandā, nu, tu esi bijis karjeras laikā gan zaudējošās, gan uzvarošās komandās. Ar to pašu Palenciju jūs cīnījāties tālu. Kā atšķiras būt leģionāram vai vispār spēlētājiem, bet varbūt leģionāram tieši zaudējošā un uzvarošā komandā? Nē, nu, tu esi pirmais rindā. Ja kāds ir vainīgs, tad tas esi tu. Bet arī tādā Klaipēdā? Jā, jā. Jā. Jā, jā. Tur arī es biju vainīgs. Jā. Kaut arī vienalga, ka ir jauns, es kā visu kā vairāk nu, pievērt acis uz to, bet atrodu. Nu, tāpēc, ka, nu kā, iedomājies, ka tu kā leģionārs met 3,6 punktus, bet viss ir uzvars. Trenerim ir tikai divas lietas, balts vai melns, ģenerāla menedžerim balts vai melns. Mums jau te ir zaudēja spēle, ielikt 35. Nu, es darīju visu, ko es varēju. Viņiem jau nav tā. Līdz ar to uzreiz uz teņiem sāk skaidrs. Ja tas vienalga, kas tas ir, kas ir sastēlēts kopā, bet tas manā skatījumā, es nezinu, kā treneri domā. Pilnīgi godīgi. Ja. Vienkārši tas, kas ir sastēlēts kopā, ja tas darbojas, kāda mašķība, cik tas leģionārs met, ja? Ja viņš met 3 punktus, man der. Vienkārši, ka tas acīm redzot, tas, kas tur notiek ģērbtē, tas, kas notiek uz laukuma, tas viss nu, strādā. Jā, bet man liekas, tas, ko tu saki, tas jo augstāks līmenis, jo vairāk tomēr ir tas... Nu, tas, ka tam leģionāram nav obligāti jābūt tur galvenajiem punktu pienesējiem vai tur labākiem cīnītājiem, viņš var veidot to, jā. Viņš var būt glūgai arī, nu, tā teikt, jā. Veidot to visu kopējiem. Tāpēc, ka viņu arī vairāk var būt, redzi, tādām,
Es neatceros, cik Spānijā tajā laikā varēja būt, bet Itālijā bija divi amerikāņi un viens eiropietis, ja, un tad viņi baigi nozīmīgi, ja viņi nevar pavilkt, tad viņus jāmaina reāli, ja, un tajā Brindisi tā arī bija, ja, jo tur bija klubs ar baigām ambīcijām, un viņi gribēja vinnēt reāli to čempionātu, ja, un nu vēlāk ar vinnēju. Jā, un, bet vienkārši, ka tas bija jāvin tad, ja, jo tāds algas kā mums tur bija jāvin. Tu teici, ka caur aģentu parasti, gan atlaišanas, gan, bet kā ir, nu, negluži atlaišanas, bet tādas saukšanas uz paklāju notiek kaut kad, kad, nu? Pa lielam jau nē. Treneri, ja ir, teiksim, adekvāts treneris, viņš mēģinās tev vēl parunāt, ja kaut ko, un tā vismaz mani gadījies, ja, bet ir, kas nerunā vienkārši, nu, ir kaut kāds punkts, līdz kuram noiet, un viņš pasaka, viss pietiek. Viņš pasūdzēsies aģentam drīzāk, ja? Viena, otra, trešā. Bet tad aģents tausta, ja, to sajūtu sezonas laikā? Jā, jā. Tu arī to dari tagad? Zini kā, vairāk jau. Mēs to vairāk daram. Man kādreiz tā, nē, tur vairāk tad, ja sūdzās kāds. Man arī nebija, man nekad nebija tādas attiecības pieņas, un kā man ir ar džekiem, kurus es pārstāvu, ja, ka mēs tomēr, nu, nu, tā kā, nu, vairāk kontaktā esam, jo man aģents, man arī neinteresē, atrod man labu darbu, man viss, man vajag, neko nevajag no tevis, ja. Es pats visu pārjos parūpēšos, ja. Bez tā, principā, arī mēs darbam. Jā, bet tā, ka tev aģents atnāk ar to piedāvājumu, darbu piedāvājumu, nu, tagad 24. Gadā skairs mēs ieejam, tur ieguglējam vai ievikipēdojam un atrodam visu informāciju vajadzīgo. Kā ir toreiz? Tad, kad tev atnāk kaut kāds piedāvājums, es pieļauju, ka vispār jau kopējā informācija bija mazāk pieejama. Nu, tad, kad tev tur tāda Austrija vai Beļģija parādās, kā tu iegūsti informāciju par to komandu, par treneri? Es neko neiegūstu. Es klausu to, ko man aģents saka. Viņš uzskata, ka tas ir labs variants. Un vēl viena lieta ir tāda. Es vēlāk arī dzirdēju. Tad, kad es vēl spēlēju, Džek, man ir tāds piedāvājums, man ir šitāds piedāvājums. Man vienā laikā, es nezinu, vai vispār kādreiz ir bijuši divi piedāvājumi. Ja tev viņš galīgi nepatīk, tu pasaka nē šitam. Bet nākošais, kurš nāks, tevi jāņem. Es esmu visus ņēmis, tāpēc, ka ir... Tev ir bijis kāds, ko tu pasaka, kurš galīgi nepatīk? Un pateica nē. Vai tu ņēmi pirmo, kas nāca? Es domāju, ka es ņēmu, es vienkārši ņēmu, kas man nāca, jo man, es arī neuzskatu, ka tie bija baigi, nu, man liekas, ka tie, kurus es paņēmu, viss bija kārtībā, nebija tā, jo es nekad neuzskatīju, ka es esmu tādā pozīcijā, lai teikt, nu, zini, kas ir, tu līdz būs kaut kas labāks. Kas tur var labāks būt pie tā, kā es nospēlēju pagājušo sezonu? Man jāņem šis ir, ja, un... Nu, es tādā veidā vienmēr piegāju, ja. Tāds piezumēts un tā teikt, pateicīgs par to, ka vispār ir, ja, basketbolista karjera. Bet, nu, ok, Ungārija, šodien mēs Ungāriju pazīstam, ka tāda, nu, tāda normāla vidusmēra čempionāta Eiropā, tur labas algas salīdzinoši, vismaz ar mūsu klubiem noteikti. Tev tā sezonā izrādījās tāds kā atspēriem punkts to nākamo līmeni, jo Itālija pēc tam A-sērija. Un tur arī man bija treners tāds baigi mierīgs džeks. Un viņš kaut kā mācēja vienkārši mums tā smuka tikt galā, jo man bija veterāni, es biju viens no jaunākiem tur, man bija veterāni komanda. Un, smuka paši izdomās, kā spēlēt, ja? Uzzīmē bišķi mums kaut ko te pār, jo mēs, nu, izdomāsim. Un tad viņi man bišķi pieriktēja tā, lai, jo man tā kā ir jānes diezgan liels tas svars, vienkārši, kad man sapratni nav tik labi, cik viņiem pārējiem, ja? Un, bet mēs kopā, mēs normāli nospēlējām arī, es tā baigi precīzi neatsos, kaut kur pa to vidu droši vien mēs tur bijām, ja? Un, nu, tas pie tā kāds mums tās augs ļoti normāli tur bija. Starp citu, kā ir, ok, Ungārija, bet tad kopumā skatoties to karjeru, kā veidojas attiecības ar komandas biedriem vai bija kaut kur, nu, un kāds tu biji kā, nu, kā cilvēks komandā? Tu biji tas, kurš tur tikai basīts, tikai no rīta līdz vakaram vai arī? Jā, basīts un otra lieta, kad es nezinu, cik man gadi pagāja, kamēr es dabūju ārā, nu, kā es nekad neesmu pavisam dabūjis to ārā, bet, nu, tu zini, padomu cilvēku seju, ja? Kā es biju uz Itāliju, viņas teimi skatās un liekas, nu, bišķi pasmaidu kaut ko, nu, cik kā nopietni piegāju šitai lietājies un nākošai, un tam pagāja Itālija kā 2-3 gadi, kad es beidzot sapratu, viņi reāli to dzīvi tā arī skatās, tā bišķi vieglāk uztver, zin kā, un tad jau, nu, tu reāli sāc mācīties tās lietas, kamēr tu neesi to redzējis, tu jau, un ko tu zini? Jā, es to pats esmu piedzīvojis savu sādus Itālijā. Man arī viss foršākās komandas, kas man gadījās, man tajā Ungārijā arī bija forša komanda, bet man Itālijā pie stojā apas divus gadus, nu, tur, nu,
Nu, fantastiskākais. Bet tā pirmā pietura tev bija Livorno. Starp citu, tu teici, ka nevienam piedāvājumam tu neateici, bet Liepājniekiem LV arhīvos. Tavs citāts, ka tu atteici demona astronauts Nīderlandē pirms Itālijas. Tu jau nojauti, ka tev tā Itālija nāk? Vai kāds tur bija iemesls? Es tā neatceros. Neatceries? Varbūt sacerēts. Nē, tas viņa... Demona astronauts tur bija un Braško pirms tam spēlējis. Varbūt, nē, es vienkārši neatceros. Jo sanāca tā, ka... Nu, varbūt tad tā bija vienīgā reize, kur bija vienlaicīgi kaut kas man. Jo tur jau nebija jautājums, kur izvēlēties, ka šitas nāca. Jo vēl viena lieta, es pēc tās Ungārijas biju domājis, Moška ir jābeidz. Tāpēc, ka, tomēr, jā, pēc labas sezonas ir kā. Jā, un zin kā, es arī tagad to loģiku nesaprotu vairāk, ko es tajā brīdī domāju, bet bija aptuveni tā, ka tu iegūli tik daudz to darbu, ka tev liekas, ok, man ir jābūt kaut kur labākā pozīcijā, nekā es esmu. Bet, piedod, es tev pārtraucu, sportiski vai finansiāli labākā tajā brīdī? Finansiāli, jā. Un šitas ir tas, kur es nesaprotu tagad, skatoties atpakaļ, es reāli nesaprotu, ko es domāju, jo tas sanāk 18 gadus atpakaļ, mana alga bija 2500 dolāri. Tas jau nav, kur parāda man vēl vienu darbu, kurā es to varu nopelnīt. Nē, to kur tur vispār bija, loģika? Nu, tā. Es nezinu, kāpēc tā doma, bet acīm redzot pie tā, ko es ieguldīju tā ikdienā, man likās, es varētu labāk. Nu, aptuveni tā. Un tad vienkārši tas itāļu variants bija tāds, kur tā aldzība man bija lielāka, bet kāda iespēja tā uzreiz, zin kā, tas ir pilnīgi kaut kas, es liekas, ok, tad viss, ko es esmu darījis, nu tad beidzot, jā, šitas ir tas brīdis, nu tā. Nu, tur tas trenēs Franko Ciāni, jā? Jā. Tad tas bija tas, kurš tevi tajā vasaras līgā trenēja? Jā, vasaras līgā, jā, trenēja, un pēc viņš man paņēma tur. Kādas tev tur ar viņu izvērtās? Palika tādas pašas, nu, teiksim, attiecības, jo darba procesā jau mēdz mainīties nekāds tas pirmais iespējas. Viņš jau tāds, nu, viņš ir treners labs, viņš visādā ziņā, nu, tur bija super, vienkārši, nu, viņš netrāpīja ar amerikāņiem, es uzskatu. Es jau tad tur lētā galu Džeksas, ja, uz manīm arī nelika, es vispār beigās tikai spēlēju pamatā, ja, es jau biju, nu, tīrākais backups paņemts, ja, un vienkārši tas beigās, nu, viņš, Nu, viens, es atvainojos, bet raspizģējis pilnīgs. Pareizi jau divi amerikāņi, ja? Un trešais vienkārši līmenim neatbilda īsti, ja? Un tad maini, tu kaut ko mēģini vinnēt, un tad beigās neizvalc, ja, vienkārši. Jā, jūs izskatāt to reiz no līmenis. Jā, jo nomainīja arī to treneri, ja, un viņš arī tur nosacīt. Nu, tad general menedžers pirmo gadu, nu, arī super Jackson tur viss būtu kārtībā, bet no atkal, nu, tu netrāpa tiem spēlētājiem, un Tev nepavāk. Un tā ir tāda līga, kur nu, tu nevar. Tur momentā tu būs pakaļ. Nu, jā. Tobrīd Itālija, nu, pēc ilgiem gadiem, kā top 1, droši vien bija tur ar Spāniju. Spānija sāka kost nost Itālija, ja? Tur ar top 1 cīnoties jā. Eiropā, droši vien, tā varētu teikt. Jā. Es domāju, pirms tam bišķi. Pirms tam jau, jā. Es domāju, es trāpīju uz to, jau, kur, to bišķi, jā, kur jau bišķi uz šo kaut kā laizgā. Jo es domāju, tie 2000. Sākums, nu, tas bija 90. beidzis, tas bija naidīgi. Man bija saruna ar Žanu Peineru arī šajā podcastu ciklā. Viņš atcerējās savu spēli pret Maskavas CSKA Eirolīgā, kur viņš labi nospēlēja. Viņš jūta, ka nu, tūlīt maisam gals vaļā un nākamgad līgums ar CSKA bez mazai. Un tad tā realitāte pēc tam pieslēdzās tāda, ka viņš tur nespēlēja, jo nākamajā spēlē viņi tur nosēdināja. Tev tā sezona, pirmā sezona Itālijā arī sanāca augšā lejā. 17 punkti pret Boloņas Fortitudo. Neviens neparakst man, ne? Jā, vienā no pirmajām spēlēm tev nebija tāda sajūta, arī līdzīga sajūta, ka nu, tagad sāksies īstais. Tas ir tajā spēlē, kur tas Bellinelli man salika to tikpat, jā. Nu, es neatceros precīzi, viņš bet kaut nu, viņš... tricāri man ielika, vienkārši jā. Tā ir tā pati spēle, jā? Jā. Bet tāpēc es droši vien arī biju uz tā laukuma tik daudz, lai viņš man varētu tik daudz samest. Nu, tā, es varu, jā, kad nu, es pats kaut ko varēju, un tad viņš, jā. Jā. Bet man viņa nav no tāda viedokļa iespiedzis. Man vienkārši iespiedzis kaut kāds 31 vai kaut kāds 33. Nu, kaut kas tāds, ko man likās, nu, Es centos. Darīt ko jā. Nu, jo es atceros, ka viņš uzmet no 8 metriem, un es vienkārši skatos, es pagriežu uz otru pusi pret blati iekšā. Nu, mēs uz to treneru skatos, no ko man, nu, zin kā.
Nu labi, bet ja tev par Bodi Rogu treneris teica, ka ja, bet tā ir viena viņš lieta. To dar visu laiku, bet Belinelli ja bet to... Bet tā ir viena lieta, bet Belinelli 19 nu, jā, gadīgs. Nu tur jau liekas, tā lieta. Jā, tur, nu, un, jo es atceros arī pret Galinari, viņam 17 bija. Mm. Tu nevar iedomās, cik viņš spēcīgs, ja 17 gados jau bija. Nu, man viņš agal jāsadz. Nu, nu kā, nu, viņš man stum nost totāli. Man 24 gadi, nu, un tu nevar neko izdarīt. Viņi, un tāpēc viņi arī var spēlēt tādā līmenī, jā, jo viņi ir spēcīgāki, viņi ir precīzāki, viņi visas lietas var izdarīt, nu, vienkārši tā, ka, nu, citā līmenī. Mm-hmm. Nu, tajā sezonā tev divreiz sanāca arī pret Janiču Enoku uzspēlēt. Viņš bija jā. Toreiz tieši no Boloņas izīrēts, no Fortitudo izīrēts Teramo. Sēdzāt viens otru? Es viens pozīcijas spēlētē, ne? Es neatceros to. Zini, kāpēc to prasu? Tāpēc, jā. Ka viņš tev pirmajā savstarpējā spēlē, es nezinu, vai tev, bet pret jums iemet 17 punktus. bet viņš vispār daudz metā. Viņš tajā termo, viņam nebija ideja, kad, es domāju, ka 14-15 viņam viņš labi spēlē jā. To gadu, jā. Jā, jā. Bet tā satikt savējo tādā Itālijā. Man jau, man baigi, zin kā, viņš bija tā kā, nu, kā viņš, teiksim, līmeni augstāk spēlē un līdz ar to, jo es, bet es atceros to arī, ka viņš man teica, tad kad es tā Livorno biju, viņš teica, dari to pašu, ko tu dari. Pienāks brīdis, ka tu arī vairs, nu, normāli pelnīt tā kā, nu, kā viņš tajā brīdī jau darīja. Un tas man tā iespiedās. Bet arī, zin kā, mēs vēlāk tā, viens pie otrs, tad aizbraucām, nu, kad viņš Venēcija arī, kad bija, ja, un Boloņā, un es biju Pistojā sanāk, kad viņš A1, droši vien spēlējas A2. Mm-hmm. Bet nu, mēs turpat netāli arī pa lielam bijām, ja, un tā, jā, kādreiz varējām. Bet tas nepabaro tavu ego mazliet, ka tu esi nonācis turpat, kur Džeks par ko daudz vairāk rakstīja presē pirms tam. Un kurš jau ir Latvijas izlases spēlētājs? Jā. Vai ego zin, tas nav tā tava lieta? Tu mēģini tajā brīdī, tu baigi par to nedomā, tu domā vairāk par to, kā palikt šitai. Mm. Un kā nopelnīt kaut kādu naudu. Nu, tā, jo, es saprotu, es arī, kā pie tā, ka tev nekā daudz nav, nu, tā nauda arī spēlē lomu. Un tad tu saproti, ka tas līmenis ir saistīts ar to naudu. Un tev jāpaliek tajā līmenī, pienāla kādā veidā, ja? Un tad tu centies to izpildīt. Un tas A2 vienkārši manā gadījumā bija, viņš bija, ja, viņš finansiāli nu, labāks bija. Nu, tā nav reta parādība arī mūsdienās, jā? Jā, jā. Ka A2 ir lielāks augsts. Tie sevišķi, kas gribi iet uz augšu, tur ir tā. Mm. Jā. Bet es neuzskatīju, nu kā, man visu laiku velkās tā viena lieta līdz. Mana basketbola izglītība ir zem katras kritikas. Un tagad pamēģini, ka tevi sašaut vienu kāju, ja? pamēģini uzskatīt tāpat tā kā vispārēji. Nu, tad to nevar izdarīt vienkārši. Ja? Un es visu to, nu, visu tos, teiksim, kas sanāk, 12 gadi, pēc būtības vācu to kopā. Mm. Ja? Līdz brīdīm, kad man likās, šis vispār ir absurds. Man tais 30 gados pirmo reizi likās, ok, tagad es saprotu, kas notiek uz tā lauku. Tā, kad es varu pateikt, es zinu, kādas kustības būs, kur es jau redzu, kas būs. Tas beidzot iegūst tad, to izglītību. Tad ir jābeidz. Jā. absurds. Jā. Kas bija tavs bērnības elks basketbolā? Jordan. Jā, tur vispār nav. Labi. Ja nebūtu basketbola vispār kā tāda, kas būtu tava profesija? Mums friziers būtu. es nezinu. Es nezinu. Nu, tev daudz dažādas frizūras bijušas karjeras laikā. Cik tālu no gala līnijas atrodas tuvākā soda metiena līnija? Man nav jausmas. Es nezinu, 4-25. Es minu. Man arī nebija nejausmas, un tad vienkārši gatavojoties komentēšanai, es gribēju paplašināt savas zināšanas un valodu, un atradu, ka 5,80. Wow! Jā, 5,80. Nu jā, 5 gadi tev Itālijā kopumā, jā. Dažādos līmeņos, A1 salīdzinoši īsi, pēc tam A2 ilgāk. Nu viena sezona, laikam nepilna sezona, tev arī ar Rosetto Sharks, jā. 5. Līgā. Jā, sastajā līgā. Tu tikai ārzemnieku. Pirmā, otrā un... Un sestā, man liekas. Jā, ka trešā nevarēja. Šobrīd ir citādāk, bet jā, nu jā. Šobrīd tad, var, jā. Tagad nevarēja arī trešajā stācīt. Un līdz ar to, un sanāk tā, ka man vienkārši, man atlaid no tā brindisī. Tu tur Liepājā paspēji uzspēlēt vēl.
ar atvērto laiku. Jā, tas es... Bet tu baigi minimāli. Jā, protams. Jo es ar viņiem trenējos, pēc tam, kad es atbraucu mājās, vienkārši trenējos. Un, ka... un es neatceros, man pieteicu, bet jā, varbūt, ka pieteicu. Bet jā, nu, sākās sezona, man jau no darba. Kāda man atšķirība, kāds darbs? Man vienkārši man vajag spēlēt, un man vajag kaut kādu naudu, un līdz ar to es braucu Bet studiem. Tajā brīdī, tu jau esi nospēlējis vairākus tos gadus Itālijā, nu nav jau tā, ka tev nav naudas. Nē, bet tas ir... Tu neesi gatavs gaidīt ilgāk? Tas... Nē. tā bija, tas bija pēc krīzes. Nu jā, tur tev sakrīt īstenībā tieši krīzes laiks. Tieši tajā brīdī, kad... Un tagad nevienam no tiem klubiem nav naudas. Mm. Reāli neviens jau neko nevar, jo neviens neņems papildus spēlētāju vēl kādu. Ja? Un līdz ar to tās vietas ir vēl samazinājušās, salgas ir samazinājušās. Ja? Nu jā, un tad es aizbraucu turien nospēlēt. Nu labi, bet Roseto Sharks arī īstenībā jau nu, liela vēsture, nu tā ilglaicīga vēsture, teiksim tā. Un jūs arī vinējāt čempionu? Vai nu, ne, tur bija tā doma kaut kā tā, ka ir jāvin tas čempionāts, un tad var nopirkt otrās līgas klubu. Okay. Tur bija tā, jo tur nevar, tu uzreiz nevar tā kā pārlikt visu tos līmeņus, jo tad tas bija nosacījums, kāpēc, lai un pēc tam viņi bija A2, jā. Viņi šobrīd arī, man liekas, ka joprojām, jā. Nē, A3 viņi tagad bija. Fui, B1. B1, nu jā, A3. Jā, trešajā līgā. Tas bija vienīgais čempionu tituls tev karjerā, laikam, ne? Jā. Tā arī sanāja. Jā. Nu, ka, nu, labi, es to vispār nepierakstu. Es... Nē, nu labi, bet beidz, es esmu dzirdējis, ka tādās šajās zemējās līgās, 4. 5. Tāpat lielie kaut kādi lokālie derbī, vai tur lielās, 2-3 tūkstoši nāk ielas slēdz un parādas notiek. Tas gan, bet nu, es nē, tā ir tāda lieta, ka es vienkārši izdzīvošanas jautājums. Jāmauc. Nu, paga, bet kas tas ir? Nu, tu aizbrauc uz tagad 5. līgu, tas es pieļauju, ka tas ir arī finansiāli krītienas droši vien atpakaļ par 5 gadiem. Nē, bet man tā bija lielāka alga brindisīja, kas man jebkad ir bijusi. Okay. Un tad, protams, ka tur būs krītienas. Vienkārši man bija, nu, man bija tāds pats atalgojums, ka nākamā gadā pistojā otrajā līgā. Sharks? Jā, līdz ar to. Jā? Tiešām? Okay. Viņiem vienkārši, kā viņi varēja tur paņemt mani un vēl vien to kanādiet, līdz to, ka mēs bijām pieejami. Nu, es domāju, nu, tas bija metiens no mani, no aģenta. Nu, tas jau nav, nu, kur tur nav loģika. Un es domāju, ka viņš to vienkārši izpildīja, ka nu, visiem labi, izņemot man. Bet tev tāds pieraksts ir tavā CV. Bet vēl, teiksim, par Itāliju vispār runājot 5 gadi, dažādas komandas. Nu, man ir aizdoms, ka, ja būtu jāizvēlas viena valsts, es tagad izteikšu minējumu, kurā tev būtu jāizved visu karjeru, tad droši vien tā būtu Itālija, vai ne? Ui, vispār nav jautājums. Kāpēc? Nu, man kas tev nereāli tur patīk. Un kas tas ir? Klimats? Spēlē, atalgojums, dzīves apstākļi. Jā, cilvēki arī, jā. Tas tā ir vēl viena lieta. Un es, man redzi, ka es baigi trāpīju. Es trāpīju Toskānā 3 gadus. Mm-hmm. Un tas arī ir. Tur ir cilvēki savādāk, tur dzīves līmenis augsts. Tur ir nu, visas tādas lietas. Nē, es vienkārši izbaudīju. Teiksim, Brindisī, tur man bija smagākā. Ja, tur, nu, un, bet tur arī rezultāts bija tāds, tāds kā viņam bija jābūt. Ja. Bet kas attiecās uz Pistoju un Livorno, nu, vienkārši super. Nu, tur, ja, nu, tā ir tāda nākošā vieta, kur es gribētu. Reāli, nu, ja es kaut kur gribētu dzīvot, tur, labi, man Spānijā daļai dzīvoju, bet, nu, tas būtu tā. Jo ziemeļos klimats atkal nav, es saprotu, tur ir tāds, nu, pa to ziemi jau nav silti, un tad Sicīlijā dzīvot, nu, to es atkal negribu. Tur ir otra galējība, nu, tā kā netīrība un tamlīdz, jā. Nu, tev tas, jā, mēs jau ieminējāmies, ka tas sportiski augstākais lidojums sanāca tad, kad tuvojās un notika krīze, finansiālā krīze, pasaulē, ne tikai Eiropā. Un kā tas ietekmēja tavu finansiālo pusi tavā karjerā? Tu esi domājis par to, ka, nu, ja tu būtu trāpījis nedaudz agrāk, ka varbūt tas viss būtu izvērties patīkamāk, vēl patīkamāk? Nē, es neesmu par to domājis. Bet tā iemesla dēļ, ka vienkārši tas nav... Man tas neko nedod. Ja, nu. Bet redzi, man ir vienmēr bijis arī tā, ka es vienmēr dzīvoju ar mazāk līdzekļiem nekā es pelnu. Mm. Pie nosacījuma, ka ar to var izdzīvot vispār. Mm. Līdz ar to man nekad nav spiedis nekas. Tagad tu teici par to, ka es uz to 8. līgu braucu. Ja, man nebija tā, ka man spiež kaut kas. Man, es varēju, varbūt, nezinu, gadu nespēlēt, ja? Bet man loģika vienkārši, ne, es neesmu neformā, ne es kaut ko nopelnu, ja? Un tad es labāk ņemšu to darbu, un, nu,
kas būs pēc tam būs, ja nu ko es citur izdarīju. Tā kā tā, es vienmēr, man nav bijis tā, kad es jūnijā domāju, a, kā es šito vasaru? Man tā nebija. Tagad tā. Jā. Bet kā mainās skats uz tevi kā uz spēlētāju basketbola tirgu pēc tam, kad tu esi aizvadījis sezonu Itālijas 6. Līgā? Vai mainās? Citādāk uz tevi skatās? Nē, man te pēc to jāredzi iedeva vienalga šansu. Jā. Un, bet viņi, nu, viņi uzreiz zināja. Nekaulējās par tevi? Nu, nē, viņi, tu jau tikai 6. Līgā nopat spēlē. Nē, viņi man iedeva to, ko viņi varēja iedot. Iespēja robežās tur, jā. Man arī nebija, man bija, es biju tik priecīgs, ka viņi vispār iedod šansu. Tāpēc, ka tā bija vieta, kur man patīk, un izzinu, kā nu, tur, tur super vieta, kur dzīvot, un tā, nu, klimats sūdīgs tur, bet, jo tur ir kaut kāda, tur sanāk tā, ka tāda ieleja, tur ir baigi daudz dārzniecības, nācīm uzdod, tur ir labs iemesls, kāpēc tās dārzniecības, tur ir, jo tur lietas ir vairāk, jā, un tur salīdzinoši, nu, tāds apmācies, un tā, bet kas attiecās uz cilvēkiem un komandu, un izzinu, kā. Mums bija, saprot, man tajā otrajā gadā, tajā pirmajā bija, nu, tur vispār man nav, nu, es, man nav ko pateikt, tā ir labākā komanda, jebkad, kurā es esmu spēlējis, bet tajā otrajā reizē, kad es tur biju, tad bija divi amerikāņi, un pāriem mēs bijām tādi jau, nu, visi tagad pieredzējuši tajā punktā, ja, un viņi, mums tā grupa bija tik laba, tie pārējie, ja, ka mēs varējām pavilkt divas širmas. Jā. Un tad mēs visi varējām tur salikt kopā, mēs diezgan daudz spēles, jo viņi baigi labi spēlētāji, bet nu neciešam kā cilvēki, bet mēs varējām to izpildīt visu, jo tie pārie tādi bija. Bet tad tu vairāk tā kā identificējies ar tiem vietējiem tajā brīdī? Es vienmēr biju viņiem, jā. Jā. Tu arī valoda būvu? Jā, es, nu, bet nu arī tādā līmenī, kur es, nu, es joku sarunvalodā, nu, joku saprotu, es kaut ko pateikt varu, nu, jo tad jau interesanti sāk palikt, ja. Tu sākumā jau tu pilnīgi neko nespēr. Tagad es esmu totāli aizmirs, es kaut kad tajā sieva aizbraucu uz Itāliju, nu, es tikai saprotu, ko man saka, bet tā, lai es varētu atbildēt, es neatceru uz tiešām, nu, bet pagājuši gribēju daudz gadu. Jā. Bet kurā brīdī ir kaut kāds tas klikšķis, ka tu arī no tā tikai basketbols manā dzīvē sāc vairāk arī izbaudīt to dzīvi apkārt, jo Itālija, kur tad vēl, ja ne Itālijā, izbaudīt dzīvi apkārt? Tā varbūt, zin kā, viena no lietām, ko es tā kā nožēloju, ir šitā, ko tagad saku. Es nekad neatļāvos. Man likās, pat tad, kad tu jūties labi tur, bet tā patās? Jā, nedod Dievs, tu atslābs. Nu tā, jo, zin kā, tev sanāk tā, ka tev man vienmēr likās, kā es bišķiņ atslāpst, tā ir sitiens. Ja? Līdz ar to tu laiku tu iemācies, vai labāk tad nemaz nemēģini neko citu. Pat baigi dedzina sev ārā, ne? Jā, bet nu, es tā kā atgriežamies pie tā paša. Nav jau varianti. Nav jau, kāda ir alternatīva? Nu, tas nav tā, ka mēs... Bet man tev nav bijušas sekas pēc tam par to, ka tu esi tikai tik daudz, tev kaut kā mentāli vienā brīdī ir par smagu? Brinci. Jā. Tad tas bija tas brīdis, jā. Tas, ja es atbraucu mājās, un es, nu, kā, tu tik nenormāli daudz gadus es gājis uz kaut ko. Es beigās saprotu, ne tev tur čomu nekas, zin kā, un, nu jā, un tad es atbraucu mājās, un es biju patsējis. Atlaidi, jā. Tā bija reize, kad es atlaidi, jā. Jā, tas pavasars visu, tāds, nu, tas zījām pareizi, ka sabiedrība tur bija tāda. Bet pēc tam nesajūt to garšu, nebija grūti pārslēgties apakaļ. Nē, es trenējos, vienalga. Es vienkārši vēl papildus to izdarīju pirmo reizi, nu tā vairāk. Jā, klausies, karjeras noslēdzošajā daļā tev sanāca uzspēlēt arī Spānijas 2. Līgā. Jā. Ar Palenciju. Ar ko atšķīrās basketbols? Itālijas 2. Līga un Spānijas 2. Līga. Visi Spānijā vienādi. 10 karavīri, kas vienkārši rotē visu laiku un augsta intensitāte un tā. Bet visas komandas vai tieši tu trāpīji tādā? Es tādā trāpīju, bet es liela daļa bija tāds. Jā. Tur tāds stiliņš tāds. Ja tu to nedari, ja tu nerotē un visi nespēlē pa tām maksimums 25, bet, teiksim, Itālijā tā nebija, Itālijā 30-35 mēs spēlējām, tāpēc, ka vienkārši mums bija jāvalk un kaut kādu tā sadēļ. Un šita nē, šita vienkārši, mēs visi vienādi arī bijām, ja, un mēs, nu, man, protams, Itālijā labāk, nu, patika tā, jo tad tu
bišķi sajūta spēlēt, nav tāda, zin kā, rasins garš visu laiku mutē, tu nemāc. Bet Spānijā tā bija, jo, ja tu tā nedari, tu vienkārši uz beņģi būs, jā, un būs kāds vietā. Nu, tā kā tā. Ar ko atšķirās sadzīve Itālijā, Spānijā? Nu, tagad tu esi izvēlējies Spāniju tomēr. Jā, bet dienvidz. Siltāk laika, jā. Jā. Tagad ir viens, kad, bet tur ir līmenis ir no Spānijas dienvidos, jā, Palencija. Un Pandžiem varēs paprasīt, bet nu, tur nav nekas baigi izcils, no tā. Tur tā pilsētiņa tāda, no tāda. Nav tur baigi, bet tai basīšu ziņā viss bija kārtībā, man treneris baigi arī baigi foršais bija. Tas, kas ir Andorā tagad. Okay. Nu jā, viņš tajā laikā tajā Lepgoldā bija. Tā kā, nu, tāds foršs lietas, Džeki arī foršs, zin kā, viss tur bija tādā ziņā, vienkārši tā pilsēta tāda, nu, tur nebija īsti neko. Jā, bet, nu, bet kaut kādi citi apstākļi, tur dzīvošanas apstākļi, kluba nodrošinājums tev kā spēlētājiem. Tā ir lieta, pa kuru es nekad neuztraucos. No tāda viedokļa, kad... Nu, jo tu esi gulējis uz diviem matračiem. Jā, un man tas baigi palīdz, man tas ir tā, ka tu kā... Ko... Ar kādu domu es vispār braucu tur? Es braucu vienkārši, lai strādātu. Man nav, nu, es nevienu reizi neaizbraucu uz turienu, vienalga uz kuru klubu ar domu, zin, kas ir, es te tā smuku pavadīšu laiku. Nu, man nebija tā. Līdz ar to man, okay, ja man tā gulta ir laba, ja, ja virtuvi daudz mums normāli, man neko vairāk nevajag. Ja. Man tāpēc grūti ir iebraukt, ka Džeki citreiz sūdzās par kaut kādiem apstākļiem. Tev tagad ar to droši jāsaskars ir, vai ne? Jā, jā. Un tad... Tie apstākļi nav, bet es nevainoju viņus, tas ir vairāk tāpēc, ka, nu... Tā bija tā audzināšana kaut kādā ziņā. Viņiem tā sadaļa ir svarīga, nu, jā. Man viņi nebija vienkārši svarīga, un es tāpēc nevaru pateikt, nē, šitā ir pareizi tā kā. Bet tu neesi tomēr kaut kad vēlāk, nu, nožēlot var nenožēlot, bet, es nezinu, tas ir pareizais vārds, bet domājis par to, ka, nu, bāc, nu, vajadzēja tomēr, varbūt vajadzēja paprasīt labāk tur dzīvokli. Arī par pēc to, tam. Man nekad par to nav bijuši. Jo man ir pāris vietas bijušas tajā pašā pistojā. Ja, nu, superīgas vietas vienkārši iedot tādu. Uz pirmo iedot tādu dzīvokli, ka tu vienkārši... Un tā, ka ģimene var atbraukt, viss ir kā, nu, super. Un es nekad neesmu domājis, ka vat, tas ir tas izšķirošais. Ka man tagad attiecībās komforta ir cits prasības, bet tas ir tikai tagad. Ja, kad tajā laikā es vienkārši šādu, jo tu vienkārši cīnies. Tad, kad tu bišķi pavēst to galvu virs ūdens, tad tev, protams, kad tu sāc domāt, nu, bet tāpat, man ir garaža vai man nav silta. Vai, nu, bet tomēr tajā laikā tu jau esi kaut ko jau papelnījis, jau cits it kā status varētu būt, ne? Nē. Nu, šobrīd Palencija ACB līgā ar Andžeju, kā tu pats arī pieminēji, vai ne? Nu, baigiem maliču, jā. Bija, nu, teiksim tā, tu varēji paredzēt, ka tas varētu notikt ACB līgā. Es nezināju, ka viņiem zāle atbilst. Okay. Jo tā zāle nav baigi liela, es nezinu, vai viņi... Bet nu, televīzijā izskatās labi, nezinu, kā ir. Jā. Klātienā. Acīm redzot, ja nav, tad atbilst. Jā. Tev ir kāda tāda spiltāka spēle palikusi prātā no tās Spānijas? Nē, viņš visi baigi vienādās, man likās. Jā. Un tāds baigi izteikt arī tādas stabilitātes ziņā, viņš tāds baigi vienādās bija. Nu, es gribu tomēr tev mēģināt atgādināt vienu spēli pret otro Barcelonas komandu. Jūs trīs cienījāt uzvaru, tu iemet 12 punktus, pretinieku sastāvā 19 punktus iemet tavu brāļu vienaudzis. Tu zini, kurš? Vilīs? Nē, kas Vilīs? Mario Hezonja. Hezonja, jā, pareizi Hezonja. Jaunais talants tajā brīdī. Jā. Sēdzāt viens otru, viņš jau var trešais numurs. Viņš tagad tur, ko es vispār runāju. Es neatceries. Jo man arī nelikās tā, ka tur būtu kaut kas, nu, tik īpašs. Kad super talanti, jā. Jā. Jo viņi jau viss kā, nu, viņi puikas tomēr bija. Nu, mēs to spēli vinējām, es nezinu. Vinējāt, jā. Jo es domāju, mēs pārsvarā braucām uz spēlēm, mums nebija, man bija tik pieredzējuši tie Džeki, ja, ka mums nebija tāda, nu, tā kā doma, ka mēs varētu zaudēt. Ja, tas, ka mēs tur beigās play-offā zaudējām, nu, tā bija pirmā reize, ka es play-offā sūdīgāk nospēlēju nekā regulārā sezonā, kas man likās. Pat to gan es pārdzīvoju reāli, tas man likās, jo man vienmēr bijis kaut kā, nu, tā koncentrēšanās vienalga, kā tā sezonas laikā ir, ja, tad man viņa tajā play-off laikā bija vēl tā kā labāk, un es varēju labāk nospēlēt, ja.
Un tur man bija pilnīgi kauns. Nu, tās liecina par līmeni spēlētāji. Ja jā, bet man pēc tam bija kauns pēc tās sezonas, ka es šito nevaru izpildīt vienu lietu, kur es toču nevaru. Nu, varbūt tāpēc, ka tur visi jūs bijāt vienādi. Varbūt arī tas spēles stils nebija pateicīgs, lai tas tā varbūt, notiks. Jā, un varbūt gadās tāds pretinieks tieši, kur, jā, kur kāds cits var bišķiņ vairāk izcelties un tā tālāk. Nosauc kādu citu savu talantu vēl bez basketbola. Redz, es nezinu, vai to, ko es daru šajā brīdī, vai... Tas skaitās basketbols. Nē, tad man nav. Tad man nav. Jā. Tas viss man dzīve pa lielam saistīt ar basketbolu no brīža, ka vecāka apdīva spēlē līdz šim brīdim. Tā ka man nav... Man tāds... Viens pārtraukums ir bijis gadu, tad, kad es vidusskolā biju. 16 gadu vecumā, kad es nespēlēju. Tas ir arī vienīgais. A ko tu darīji tajā laikā? Zin kā, man salikās tā, ka tas treneris, es baigi vēl attīstījos. Līdz ar to, es tur tāds vislielākais puišols no visiem, un man ir totāli nelaist, bet tā, ka vispār nemaist. Un tas kaut kā zaudēja to, nu, kaut kādu interesu vispār. Man likās, nu kā, nu, paškam, kāds sēdēt uz soliņu. Un pēc tam pirmdienā es skrienu no visiem laukumus, tāpēc, ka Es acīm redzēju tikpat vainīgs, cik vispārējiem. Nu tā kaut kā. Kas ir smieklīgākā bauma, ko esi dzirdējis vai lasījis par sevi? Es baigi neklausos pēdējos, es domāju, ka 5-6 gadus šitajā, jo kaut kādā brīdī tu tā kā bišķi atmiers pret to, esot Kristapam blakus, tu zini kā, tu, nu, tas troksnes ir tik liels, ka tu vairāk tā kā nejūt neko. Bet smieklīgs bija tas, kad bija mans brālis Mātiņš, bija kaut kāda meitene nofučēts kādā restorānā. Un es tajā laikā man bija attiecības. Un pierakstīts, ka es tas. Es domāju, nu mēs tā atšķiramies, tur jau pat nav. Zin kā. Un es Santai Anķē pēc tam es viņai zvanu, viņa saka, nu kā, un kā šito labosim? Tā pa lielu. Ozis, nu tev tur, tev ik pa laikam ir bijis tā, ka, nu nevis ik pa laikam, dažas reizes karjeras laikā, kad tu atbrauc ar atvērtiem līgumiem uzspēlēt Latvijā, Liepājā vai Valmierā. Jā. Savukārt, tavu pēdējā pieturvieta sportista karjerā ārzemēs sanāca Horvātija. Jā. Un tur bija saistība savā ziņā arī ar Valmieru, jā. Jo Valmierā tu uzspēlēji pie Zorana Kalpiča. Speciālisti, kurš pēc tam kļuva par ģenerālu menedžeri. Tu speciālisti speciāli izvēlējies. Nu pagaidi, bet viņš tev izvēlējās. Pēc tam ņēma kādzenie. Zorans super džeks, viskārtība, bet nu, dzinu kā no to tā trenēšana jau tur ir. Nu labi, viņš tur bija menedžers, jā. Mm-hmm. Bet nu, tā trenēšana jau ir tāda baigi nosacītā tajā Valmierā, ko viņš tur varēja izpildīt. Jūs zaudējat Lū tajā sezonā? Labi, zin kā tur, nu, no otras puses skatoties, tur labi spēlētāji bija, ja, kas, nu, kas... Tas pats Žanis, ko mēs jau nu, te pieminējām, vai ne? Un dārgais, ja, un tur bija tāds spēlētāji, kas, nu, viņi reāli var uzspēlēt. Nu, kad normālas apstākļos viņi nebūtu LU, nu tā. Nu, protams, jā, tur bija sakrits. Jā, un sakrits, un tad Zorana vēl panika pa visu, un vispār. Es atceros, ka man Mārķiņš Bērziņš atstāsīja mans kolēģi. Mm-hmm. Pa to, ka viņš pa plīvdu, viņš bija tādā panikā, ka tas ir nākamais Eirolīgas centrs, un viņam tagad pret viņu jāspēlē ir nu, sviest vienkārši. Vienkārši. Un es domāju, tas arī tas lielu lomu nospēlē vispār kopumā. Bet viņš tomēr bija tajā šibenikā ģenerāla menedžers pēc tam. Jā. Un izvēlējās tevi. Jā. Kā? Tad baigi trakt, es nu, viens tas, ka, protams, man tur mēnešiem nemaksāja neko, un tā tālāk mēs gaidīju to naudu. Ja, un, Bet tu trīs spēles tikai nospēlēji. Jā, un es pasludēju treniņā. Jā. Un es pasludēju treniņā. Un, Vecā laba uzlīme, jā? Jā, uzlīme, jā. Bet tas ir nereāli, kāpēc viņas atļauj? Man liekas, ka mūsdienās taču varētu būt bet, tik daudz tehnoloģiju, kā to risināt, vai ne? Un jā, un uz to, un to arī viss beidzās, jā. Mm-hmm. Jā, es jau baigi ilgi gaidīju, es kaut kāds trīs mēnešus sēdēju uz vietas, kur es nevarēju ne operāciju uztaisīt neko, vienkārši sēžu uz vietas, gaidu naudu. Mm-hmm. Nu, un tad viņš man samaksāja.
pa tiem mēnešiem, ko ne jau kā tur kaut ko vēl uz priekšu vai kaut ko. Mm. Viņš vienkārši pa tiem mēnešiem. Bet kas tas bija, kas tā bija pa traumu? Tu paslīdēji un? Ja man gūžā tur tā iesprāguma beigās atklājās, kad, no, tad, kad uztaisīja. Tad, kad uztaisīja magnēti, tad vienkārši atklājās, ka tur viss tā pats slikti. Ja. Vienkārši es nejūtu to, jā. Ja. Mm, mm. Nu, gūžas ir vājais posms. Jā, jā. Nu, tad zin kā, katru gadu bija šokāk, bet... bet var. Bet, nu, labi. Tas kalpiķis tev paņem uz to šibeniku. Mm. Tas nozīmē, ka tu droši vien viņam patiki. Lai kādi jums tur bija tā sadarbība Valmierā? Nē, bet man jau Zornēns baig patīk. Es saku, visi kārtībā. Nu, visi tur, nu labi, mums tur nebeidzās. Visi tur, nu, bet kā tās attiecības turpinās tad, tajā brīdī, jā, nu, viņš apstākļi cīt? Tā kā man... Nu, kā, pirmkārt, viņi jau man nenodrošina. Es pats par to operāciju maksāju atbraucot mājās. Un tur viņi jau neko... Viņi tajā brīdī, ka viņi tik no manas vaļā, viņi... Viss tā, jā. Un es jau pat tās lietas, kuras man saglabājās, man likās tā, nu, kā, Zoran, nu, tu... Bet viņš jau arī, nu, ko viņš tur pēški, nu, ko viņš tur var izdarīt, jā. Mm. Viņam to naudu iedeva, nu, viņš man iedeva. Mm. Bet es vēl tagad atceros, ka es ar to skaidru naudu braucu mājās. Es... Nu, šito es stāstu visu, ka, nu, nu, jā, un te, bet tie bija tādi laiki vienkārši, jā, ka tev, nu, tev samaksā un tinies, nu. Bet vēlāk man vēl, bija... Man vēl viena interesanta lieta, ka man tajā laikā man bija tas spāns, tāds aģents viens. Un viņš man bija sarunājis Leb Goldā kaut kur. Pēc tam vai pirms tam? Nē, pirms tam, tajā vasarā. Un tas Zorans saka, bet skaļies brauc pie manis. Un man tas aģents saka, nedari tā. Tā starpība nav tik liela, viņa bija liela. Bet viņš saka, tā starpība nav tik liela, nebrauc uz turiem. Un tagad sanāk tā, kad es tur kaut kādus 4 mēnešus sēžu, viņš man zvana. Viņš redz, ka es nespēlēju baigi ilgi jau. Viņš man zvana, viņš saka, ko tu man nesaka? Kas tev tur ir, zin kā? Es saku, tu man teici. Ko es tagad tev varu pateikt? Pa ko es sūdzēšu? Es pats esmu vainīgs. Nu, tagad man vienkārši jāizcieš šitas laiks un jādabū kaut kādu naudu. Cik daudz tev aģenti mainījās karjeras laikā? Es vienu milzīgu kļūdu pieļāvu, ka es nomainīju Bob Stanley. To pirmo? Un pēc tam tur jau vairāk, tas, nu, tur divu vēl nomainījās, bet tas bija pilnīgi tāds, tā būtība bija tā, ka man Džeki Itālijā pateica tā, ja tu gribi palikt Itālijā, tas tā ir pirmā gadā, tad tev vajag Itāļu aģentu, kas ir pilnīgs bullshit. Mm-hmm. Bet viņiem nebija īsti... Viņi nebija ieinteresēti, es zināju, tie bija vienkārši veterāni spēlētāji, kas man šito teica, ja? Un tas ģenerālmenedžers man šito teica. Nu tad viena lieta, ko es nepadomāju, kā tad viņš man pirmām kārtām uz turienu dabūt, ja tik nepieciešams ir tas itāļu aģents. Nu, un tas, es to kļūdu izdarīju, un es esmu arī, nu, saviem džekiem, nu ir atsevišķi gadījumi, kam es šito teicu par to, kad... Es pieļauju, ka jūsu spēlētājs arī vilina prom uz citiem, un kādi arī ir aizvilināts. Nu, vietēji tur, ko viņi atrodas. Izdarīju, jā, šito pašu man izdarīju, un es mēģināju paskaidrot, ka es nedari tā. Mm. Tu nebūs labi, nu, tāpēc, ka tev sastāstu šito brīdi muļķības, jā, un nedari tā. Un... Nu, jā. Vēl par to šibeniku, jo šibenika ir Dražena Petroviča, dzimtā pilsēta, un dzimtais klubs, pirmais klubs. Adrijas jūras krastā, silts laiks, dzīves skaisti. Forši. Tā sadarba ir tik forša. Visi tu grilliņi. To Petroviča auru varēji just? Vai īsti tur neatsaucās uz to? Īsti jau. Nē, viņi, ko Zorans visu laiku, bez maz ir tā, ka viņi kopā spēlēšu. Bet, nē, tur viss, teiksim, kas attiecās uz tādu ēdienu, visas svaigās zivis un teiksim, dārzenīši un tā, zin kā, viss tur uz grilliņu uzcepts turpat. Un, redz, es jau dabūju padzīvot bišķi tajā vasarā, un tā rudenī vēl, kad vēl silts un tā, un zin kā, un tur pat es pie jūras arī, nu, dzīvoju, zin kā, es varēju aiziet nopeldēt, vai zin kā, dzidrs ūdenītis, viss, nu, tur, nu, forši, tādā ziņā forši. Bet ja tā trauma nebūtu notikusi, tu turpināt spēlēt? 31 gads tev, vai bija jau 31 vai palikt? Es domāju, ka jā, es jau, nu, es, jo, redz, es vienmēr trenējos, līdz ar to es vienmēr biju labā formā, nu, man nebija tā, ka 30 gadu nāk, zin kā, es tevi veterātu.
Nu, nu, pārtrenējies, ķermenis jau ir nolietojies, ne? Nu, nebija vispār, tā? Nu, vispār nē. Nu, gūžas nolietojies, nu, jā, to tu uzzināji tikai vēlāk. To es uzzināju tikai tad, ja es nebūtu pasaulies, es nezinu. Skaties, viss noteikti tā kā jānotiek, ja? Nu, tur, nu, nebūt es tajā nākamā lietā iekāps un tā, tā kā, es, man šīnī punktā man nav, tajā brīdī, puf, tu esi melns periods, nu tā. Jā. Paralēli spēlēšanai tu tev pieminēji, ka tu arī mācījies sākumā un pēc tam paturpināji, tu pirms debijas A-sērijā pabeidz pirmo kursu turībā, arī tas bija Liepājniekiem LV rakstīts, tāpēc es atsaucos uz to. Sanā, kas tur notika tālāk? Šī sadaļa dzīvē tika turpināt vai netika turpināt? Nē, nē, es neturpināju. Es tikai atceros vienu, kad es pats to kursu darbu neuzrakstīju. Un es viņu tagad aizstāvu. Un tas tā ir vienīgā lieta, kas man iespiedzis no visu tā laika, es viņu aizstāvu. Un man vienīgo jautājumu, ko uzdevi, ir, jums te rakstīts, ka tas ir ņēmis no 265. Lapus tai un tai grāmatai. Viņai vispār ir tikai 160 lapas puses. Un tas ir viss, ko es no tā laika atceros. Tas, jo tas bija kaut kas acīm redzot, jo es domāju, ka es mācījos aptuveni to pašu, ko es tev viens pēc augstskolā biju mācījies to gadu. Jā, tā, ka tas nebija nu, nekas. Un tur bija tur viens pēc augstskolā, tomēr bija nu, diezgan augstas prasības. Tur es uz četrniekiem mauts, un tur, lai tikai būtu. Klaus, bet tagad, kā aģents, kā tu esi, kā tu šo tematu runā ar saviem spēlētājiem? Jo ir pamainījušies arī tie apstākļi, kādi nu, pārsvarā šobrīd ir viens treniņš, ja ir lielā komanda, un tu esi lielās komandas spēlētājs, tad tu ir viens treniņš Jā. Dienā. Laika it kā ir pietiekami, lai mācītos. Es mums tie spektrs mm-hmm. ir tāds, zin kā, ka es vienu lietu tikai, ko es ievēru, ja tev tas čainīgs strādā, nu viss būs kārtībā. Ir tev tā izglītība vai nav, zin kā, papīrs tur varbūt, jā. Mm-hmm. Bet ir Andrijs Miška, piemēram. Jā, super piemērs. Un viņš jau visu profesionālo basketbolu ir savienojis to, ka viņš ir... Mm-hmm. Tu nevari... Es pieņemsim, es kādreiz Džekiem arī grāmatas pirku. Kā domāju, kāds no viņam kādu izlasīs? Ne? Tas, zin kā, nu, tā ir neinteresē. Un tam, kam interesē, tam interesē. Kā mēs tieši šeit pirms tu atnāci runājām ar Džekiem, es izteicu tās savas pārdomas par Lebronu, par to, ko es domāju, cik rēcīgi ir tās intervijas, vai nevis intervijas, bet tie foto vai tie video, kur viņš pirms spēles it kā lasa grāmatas. Jā, jā. Ģertuvē. Kuro reizi. Pirmo lapā reizi. Nē. Nē, bet es domāju, tas noteicošais. Un es saprotu pilnīgi, ka, teiksim, ka vecāki nu, saka, ka vajag to izglītību. Un es piekrītu, jo tas jau arī norāda uz kaut ko, piemēram, ka tev viņi vispār ir. Ja? Tur vajag disciplīnu, lai vispār to izpildītu. Tas, nu, ja, tā kā... Jā, sportists mēdz jau to disciplīnu iegūt arī citā veidā. Jā, bet tagad jautājums, kuri no viņiem izspiež maksimumu. Mm-hmm. Tā ir vēl viena lieta, nu, pieņemsim, uz 70% vai 80% darboties, ja, tā nav disciplīna. Tas nozīmē, ka tu varēji daudz vairāk, tu vienkārši izsildēji cauri tev visai savai karjerai. Nu, bet varbūt saku, kādam arī tā ir okei? Okay. Nē, bet daudziem ir okei. Okay. Es vienkārši saku par to, ka tas nenozīmē, ka tev būs baigā disciplīna. No jā, tev būs disciplīna tad, ja tu tiešām, nu, Jānis Blums. Tur disciplīnas jautājums ir, nu, tur vispār liekas. Tā kā ir arī tādi džekiem. Kā ir ar... Nu, tu debitēji A-sērijā, tu spēlēji Itālijā, tev bija laba karjera ārzemēs. Tev nebija tāda sajūta, ka par mani neraksta tik daudz kā par citiem džekiem? Nē. Es varbūt tajā brīdī, es bišķiņ varbūt to nu, kaut ko pārdzīvoju, bet... Es tagad vispār to, uz to visu skatos savādā. Man tajā laikā likās, kā es spēlēju un tā, un zin kā... Tas, ko es tur bakstījos, salīdzinot ar to, ko Kristaps, piemēram, dara, ja, nu, to nevar salīdzināt. Tas ir tāds, nu... Nu, bet ir jau nu, dažādi līmeņi, Kristaps ir pats augstākais. Vienkārši, jā, vienkārši, kad es viņam esmu blaks bijis tam, un, nu, tad... Cits skats uzreiz veidojas, jā? Jā, tu saproti, nu, kā... Cita perspektīva uz lietām. Jā, tu tā, zin kā, jo tas ir arī grūti fiziski. Tāpēc, kad visi pārlidojumi, neviens to neņem vērā, cikos tu nolaidies tajā iepriekšējā vakarā, tas, ka tevi treniņš šorīt un vēl vakarā spēle, piemēram, ja? Vai tev tas treniņš nav, tu paguli ilgāk un tāds nekāds tu aizies uz spēli, piemēram,
un viss gaida, ok, es samaksāju par biļeti. Rādi. Ja, un tās lietas daudz neņem vērā. To, ka viņš 6 stundas nolidojas ar piebampušām kājām. Ja, nu, tur. Bet, paturpinot par šo, nu, mums uz vietas lokāli, tas priekšstats par kādu spēlētāju, un, manuprāt, arī klubiem, klubu vadītājiem, tomēr veidojas no tā, cik daudz par kādu spēlētāju mēs dzirdam informāciju apkārt. Varbūt, jā. Vai tas neietekmē to, vai tev kāds no Latvijas klubiem, piemēram, piedāvāja atgriezties, tad, kad tur mums bija ASK un Ventspils laiki, tad, kad nauda bija klubiem? Es nedarīju nekad. Es vienu reizi Ralfs man piezvanīja. Un es biju tieši parakstījis līgumu Brindisi. Un es saku, nu, Ralf, reka, es... Un viņš pēc tam pasaka, ka es tikai vairāk esot prasījis nekā man tur bija. Bet ko man tur ko prasīt? Man jau ir līgums. Man nebija, ja, kad, nu, kad tas bija neadekvāts tam manam spēlēšanas tā kvalitātei, ja, tā, tas atalgojums. Nu, aptuveni tā doma. Bet, nu, jā, tā vienkārši salikās. Bet tā bija vienīgā reize. Un es priecājos, ka Raufs vispār man no, kad uzzvanīja un paprasīja. Un es pieļauju, ka viņam bija diezgan liels budžets tajā laikā, ka viņš, nu jā, tas sanāk 7. 8. Gads, jā. Tad viņam bija diezgan liels budžets, lai viņš varētu atļauties priekš manis arī, jā, bet viņš vienkārši, nu tur nebija pat temats tajā brīdī, vai. Bet tu to, nu to nenovērtēšanu savās mājās tu uztvēri, cik ilgi tu viņu uztvēri sāpīgi, ja sākumā tu saka, tev tas varbūt pat motivē kaut kā. Es zinu, es tagad es to baigi aizmirsu. Tāpēc, kad viss tas, kas kā ir salicies un ko man tā sadaļa ir iedevusi tīri tās grūtības, kādām tu tā kā ej cauri, ko man tas iedevusi tālāk priekš šitā, ko es daru, ja, un sapratni par to, teiksim, kaut kādu, nu, realitātes izjūtu un tā tālāk, ja, lai es varu kādam citam to paskaidrot, ja. Tad es to vairāk tā kā novērtēju. Tajā brīdī, jā, man droši vien, nu kā tu ieliec visu, kas tev ir, un tad tev liekas, nu kā, bet nu, man jau arī gribās, lai man tā kā novērtētu kāds, ja, un tā sadaļa nebija, jā, tur. Jo gan tiešām, gan ASK, gan Ventspils pirmais kāds, nu viņi varēja maksāt tajā laikā. Protams, tur bija, tas pat Barons arī vēl diezgan iespaidīgi, jā, un te nav runa par to, ka man tie lielie atalgojumi būtu vienkārši, kad ir, kad es vispār nederēju tajās komandās, nu kā arī kā backups nekur. Nu jā, un viens ir tas, ka tev varbūt tur, nu, mēdīji mazāk raksta vai tamlīdzīgi, bet, re kā, beigās arī tie klubi nemaz nenonāk līdz tavai kandidatūrai, vai neizskat? Es domāju, tur citi iemesli bija. Tur piemēram, nu, kas ASK kādreiz bija? Būtauds? Būtauds. Nu, kāpēc lai es viņam interesētu? Nu, tā. Viņš kādu leitu paņems, nu, pa lielam. Nu, bet viņam vajadzēja vietējos arī labus. Bet viņam arī viņš arī dabūja, nu, viņš, nu, jā. Tā kā, es domāju, tās vietiņas arī tur tā, nu, viņš ir nosacīts. Latvijas izlases kontekstā? Nejūties nenovērtēts? Zinu, es jau arī redzu trāpīju tādā laikā, kad bija baigi jautīgā. No jā, bija. Nu, tā, tur bija baigi, jo man tā kā nebija jauda. Es, labi, man daži jautājumi bija tajā brīdī, ja, kāpēc es tieši, ja, nu, jo tur bija vēl kāda pāris kandidā, kur varēja būt. Ja. Bet tā savādāk, man liekas, nu tās bija tās jaudīgas izlases, kur tur varēja, tur nu, praktiski jau kurš varēja palikt no aiz tās līnijas un tā. Mēs strauji tuvojamies noslēgumam. Tu vairākas reizes esi mūsu sarunā atsaucies uz savu basketbola izglītību. Es gatavojoties mūsu sarunai arī noklausījos vēlreiz Andra Akmentiņa interviju ar tevi Valmierā pirms 9 gadiem. Tu jau biji noslēdzis gaitas un sācis tur individuāli strādāt ar spēlētājiem. Arī toreiz tu to pieminēji. Tagad. Tā, tādiem vārdiem tieši, ja? Jā, par basketbola izglītību. Tas tev ir tavs temats bijis ilgi jau. Kā tu redzi tagad, nu, plus minus 25 gadus vēlāk, iznākot no sporta skolām, tie jaunie spēlētāji ir gatavāki profesionālam basketbolam? Nē, tas man tikai treneri jautājums. Mana treneri jautājums. Tas ir savādāk. Es uzskatu, ka mums ir... Es vispār domāju, ka Latvijā ir laba sistēma. Nevar būt tik labs gala produkts, ja sistēma ir nekāda no tā. Un tas, ka gribas kaut ko labāk, es saprotu, bet tad vajag aizbraukt pasties, kas ir Polijā, piemēram. Tur ir sistēma nekāda. Kas viņiem nāk ārā no 40, es nezinu, 4 miljoniem, cik viņi ir. Ja? Tur būtu jābūt. Tur pat Ukraina ir godīgi. Nu, jā, tur būtu resursi stipri vairāk. Iedomājies, ka kāda mūsu spēlētāja jau uz to mazo cilvēku skaitu. Nu, tur man tādā ziņā man nav, kas attiecās tieši uz basketbola izglītību. Es uzskatu vispār, ka Eiropā viņi ir vislabākā.
Jā, un Latvijā es nedomāju, ka ir baigi sliktā. Nu, tas, nu, Spānija tur ir, nu. Bet arī droši nešķirs vai ne vieta no vietas. Noteikti vietas ir iešķirs, protams, protams. Tā kā man nav tās. Nē, manā gadījumā vienkārši tā, ka nu, es to vien darīju, kā lēkāju lecienus treniņā un skrēju laukumus. Nu, tad bezjēdzīgi kaut ko, nu, zin kā tādu, nu, iemāc man kaut ko. Ja atnāk zelta zivtiņa un ļaut tev tagad izvēlēties turpināt aģenta darbu vai ar visām šī brīža zināšanām vēlreiz izdzīvot basketbolista karjeru, ko tu ņemtu? Es to izdzīvoju. Es turpināšu to. Es to izdzīvoju no tāda viedokļa, ka man likās, saprot, man tas, ko es teicu, ka man nelikās tā, kad es nu, atstāju, zin kā, man pat daudz, ko dzīvē es nožēloju, nu tā, vispār, ja, ko es to vienu vai citu lēmumu pieņēmu, bet kas attiecās tieši uz manu adebi, lai izspiestu, nu, pēc iespējas vairāk no tā, ja, man tur nav ko pārmest, un līdz ar to man, es baigi viegli tādās ņēmu. Ir cevišķi, es nezinu, kā es to uztvertu, ja es būtu dzīvē citādākā pozīcijā, nekā es tagad, ja, tad varbūt es domātu, zin, kas ir, tie tomēr bija labie laiki un cikā un tā. Bet man nav tā. Man ir tā, ka man ir gājis visas priekš, un es centies arī tos nākamos darbus izdarīt, un cikā, un viss, man ir tāds, man ir paveicies dzīvē, cikā, daudzās lietās, un nu, tā kaut kā es sakārtojies viss, tā kā, nē, viss ir labi. Mm. Paldies par sarunu. Nā, par ko? Ļoti forši, jāraksta nākamā grāmata. Tur, man liekas, potenciāls vēl kādā grāmata. Es jau, ko es tur varu uzrakstīt? Nu, es vienkārši, es viņam stāstīju stāstus. Mēs regulāri sazvanījāmies vienkārši Skype'ā. Un es, tā, zini, pa divām stundām katru nedēļu. Un es viņam stāstu visu, kas notiek. Un tad viņš visu to lipiņu kopā, un tu zini, kā Armands raksta, viņš jau uzraksta tā, ka, nu... Nu, nē, jā. Viņš, nu kā, viņš arī, tu, zin kā, lāsas, jau viegli lāsās.